Esmu priecīga jūs sveikt seminārā pēdējā infrastruktūras atlasē Labklājības ministrijas atbildībā ģimeniskai videi pietuvinātu infrastruktūras objektu izveidei. Šīs dienas laikā mēs ieskicēsim galvenos nosacījumus, prasības, kuras vēlētos aicināt jūs ievērot, sagatavojot projektu iesniegumus, kā arī sniegsim skaidrojumus un padomus, kas varbūt būtu jāņem vērā, lai arī efektīvāk nonāktu pie līguma. Un tās galvenās tēmas tad būs sadalītas divās daļās. Pirmā daļa ir tā teorijas daļa, kurā mēs izējām nosacījumiem cauri, un otrā jau vairāk ar praktiskākiem jautājumiem. Par tehnisko pusi runājot, šeit vēlētos lūgt jautājumus uzdot gan rakstiski, gan mutiski pēc prezentācijas. Gadījumā, ja aizmirstās jautājumu uzdot pēc katras prezentācijas, tad noteikti arī beigu daļā mēs esam atstājuši brīvu laiku jautājumu un atbilžu sadaļai. Bet vēl noteikti ņemiet vērā arī to, ka esam atvērti jautājumiem, atbildēm arī iesniegšanas laikā. Tad aicinu pašlaik, kamēr tiek prezentēts, izslēgt kameras, noslēgt mikrofonus. Savukārt, pēc prezentācijas beigām noteikti šo visu varat atkal iespējot. Tālūk, redzu arī kolēģi Elze ir ielikusi paziņojumu par ierakstu. Jā, tātad katru semināru, webināru arī šo kā parasti mēs ierakstam, un tas būs pieejams arī publiski mūsu mājaslapā, lai mierīgā gaisotnē iespējams pēc tam vēl paskatītos un būtu atbildes uz neskaidrajiem jautājumiem. Bet citādi, tad turpinot tālāk, varbūt jau ir īstais brīdis, lai sāktos un ķertos pie darba, un došu vārdu kolēģiem no Labklājības ministrijas Ilgai Jaksei, Kristīnai Lasmanai, izskaidrojot jums būtiskākās nianses, prasības un arī nosacījumus par šo atlasi. Paldies! Paldies! Tad es pārņemu stafeti. Ilgava Jakse, Labklājības ministrijas Eiropas Savienības fondu departamenta vecākā eksperte. Tātad šis webinārs mums ir par 3.1.2.3 investīcijas projektu atlasi. Nosaukums investīcija ir garš, to mēs titulu lapā redzējām, mūsu pašu vienkāršībai dēvēsim to par senioru GVPP pakalpojumu, ģimeniskai videi pietuvināto pakalpojumu. Un mana doma uzsākot jums to visu stāstīt, tātad sniegt mazliet arī ieskatu, kāpēc šāda investīcija mums ir vajadzīga, kādi ir tie būtiskākās atbalstāmās darbības un būtiskākie nosacījumi, kas finansējuma saņēmējiem būtu tad, nu, jāņem vērā startējot šajā projekta atlasē. Mēģināšu tagad šērot prezentāciju. Ceru, ka man tas izdosies. Paldies, Ilgi, ir redzams. Ir redzams. Labi. Tad turpinam. Mazam ievadam, kāpēc mums ir šī investīcija. Tāpēc, ka neskatoties uz, nu, teiksim, uz visiem ieguldījumiem, kas ir bijuši infrastruktūrā, sociālajā jomā, tieši pensijas vecuma personas seniori ir mazliet stāvējuši malā. Mazliet aizmirsti, teiksim tā, jo līdšinēji, teiksim, atbalsts, Eiropas Savienības atbalsts, vai arī turpmāk plānots vairāk ir tomēr mērķēts uz citu mērķa grupu, uz personām ar garīga rakstura traucējumiem, ārpus ģimene esošajiem bērniem ar funkcionēšanas traucējumiem. Un tātad, jā, seniori mazliet tā kā ir bijuši atstumti malā. Bet neskatoties uz to visu, pašvaldības piedāvā pakalpojumus saviem iedzīvotājiem, senioriem.
Un paldies viņām par to, bet tie vairāk ir tātad, jā, uz ko ir tas mērķis, ir sabiedrībā balstīties sociālie pakalpojumi, bet var pienākt arī tāda situācija, ka tā aprūpe, kas tiek veltīta nu, dzīvesvietā sabiedrībā, ir nepietiekama, un tad nu, cilvēkam ir nepieciešams tomēr cita veida pakalpojums, kur viņam ir, teiksim, patstāvīga uzraudzība un patstāvīgā aprūpe, ko, teiksim, nevar nodrošināt ģimenes locekļi. Un kā risinājums šim visam, tad arī nāk šis saucamais ģimeniskai vidē pietuvinātais pakalpojums pensijas vecuma personām, senioru GVP. Tas arī mums sasaucas ar visiem labklājības ministrijas domām un rūpēm par sociālo jomu, jo atbilst arī atveseļošanas fonda plāna reformai, kā arī nu, sasaistās ar visām sociālās aizsardzības pamatnostādnēm, nu, kur viens no tiem prioritārajiem virzieniem ir noteikts atbalstīt un veidot sabiedrībā balstītus pakalpojumus, veicinot to, lai personas nav, teiksim, tā kā tas varbūt līdz šim lielā institūcijā, bet aiziet uz mazāka veida ilgstošu aprūpi uz ģimeniskai vidē pietuvinātu pakalpojumu. Ģimeniskai vidē pietuvinātais pakalpojums, kas tas ir un kā izpaužas, to noteikti tālāk pastāstīs mana kolēģa labklājības no ministrijas Kristīne. Tātad, pamata informācija par šo senioru GVPP, tātad mērķa grupas personas mums ir pensijas vecuma personas. Jā, tad tas būtiski šī investīcija tātad ir vērsta uz tieši šīm personām. Pensijas vecumu sasniegušām. Tas tad, nu, teiksim, ir jāņem vērā, plānojot arī turpmāk, ja izveidotajā pakalpojumā, tad izvēloties klientūru. Investīciju īstenojot, mums ir sasniedzami arī noteikti mērķa rādītāji, kur jūs slaidā viņus redzat, bet te mazliet ir, man arī jāpastāsta par to, ka paralēli notiek arī atveseļošanas plāna grozījumi. Un šobrīd ir tāda diezgan situācija, kas liek mums te, nu, mazliet tādas, varbūt, rada neērtības, kad projekta iesnieguma veidlapā, nu, teiksim, būs tāpēc esošās atveseļošanas plāna redakcijas, bet visu to domu un loģisko secību projekta īstenošanai mēs jau tā kā paredzam ar to, ka AF plāna grozījumi ir saskaņoti un apstiprināti Eiropas komisijā. Mums tik neoficiāls viedoklis un lēmums ir, ka tas, kas attiecas uz rādītājiem un uz termiņu, tas jau praktiski varētu teikt neformāli ir saskaņots. Šobrīd notiek citu nosacījumu saskaņošana. Teiksim, varu minēt arī to, ka burtiski vakar mums bija saruna ar Eiropas komisiju par kārtējiem mazliet precizējumiem, papildinājumiem, applāna grozījumiem, bet tie visi nepieciešamie precizējumi neskar rādītājus un termiņus. Līdz ar to, tā jā, rodas tāda mazliet neveikla situācija un mūsums, kad veidlapa varbūt paredzēs vienu termiņu, bet loģiski, teiksim, projekta īstenošanu mēs saprotam, ka tas ir cits termiņš. Tas, kas šeit ir norādīts šajā slaidā, jau ir ar pieņēmumu, ka atveseļošanas fonda plāna grozījumi ir pieņemti. Tātad ir stājušies spēkā, viss notiek kā vajag. Līdz ar to, tas mērķa rādītājs, kas ir jāsasniec tātad līdz 23. gada 30. jūnijam 17 līgumu noslēgšanu ar pašvaldībām. Noteikti, jā, saprotu, ka uzreiz arī būs mūsums, ka tas ir atpakaļējošs datums. Centīšos paskaidrot. Praktiski šis rādītājs mums ir jāsasniec līdz 20, nu, teiksim, nevis praktiski, bet mums ir atļauts viņu sasniegt līdz 24. gada 30. jūnijā. Tas ir tā, visu, ko
visiem atvesļošanas fonda investīcijām, visi projekti īstenotāji, ne tikai mūsu, bet arī visi pa Latviju, ko būs saražojuši, sasnieguši 2023. gadā, viņi par to tiks ziņots Eiropas komisijai 24. gadā. Un kamēr informācija apkopos, iesniegs apkopos, arī paiet zināms laika posms. Un praktiski sanāk tā, ka Latvija par to, kas ir sasniegts 23. Gadā, nu, var ziņot nu, 24. Gada 2. ceturksnī. Un tas mums dod to iespēju, kā saka, nu, pateikt arī to, ka jā, mēs esam līdz šim laikam līgumus noslēguši. Mēs gribēju tikai izteikt priekšlikumus pagarināt šos, no mūsu un labklājības ministrijas puses pagarināt šo termiņu, bet tieši Eiropas komisija norādīja uz to, ka nevajag šo aizskārt, ka attiecībā uz termiņu, teiksim, tiek piedāvāt šāds risinājums, ko mēs arī esam pieņēmuši. Otrs termiņš, kas mums ir svarīgs, tātad 26. gada 30. jūnijas, tad tas ir tas, līdz kuram tad ir jāizveido tās 852 klientu vietas senioriem, tātad šīs senioru GVPP klientu vietiņas. Šobrīd esošajā redakcijā šis termiņš ir 24. gada 31. decembris. Un, protams, loģiski to redzot, saprotam, ka nevar, jā, teiksim, projektu īstenot šajā, bet neuztraucaties tātad tur, kur pie rādītājiem projektu iesnieguma veidlapā ir termiņš, tur tad piezīmes sadaļā būs jāieraksta, dosim norādes, jāieraksta tad attiecīgs teksts, kas tad pamatos to, ka īstais tātad projektu īstenošanas periods ir 26. gada 30. jūnijas. Tātad, nu, tas ir tāds mazliet, jā, prāta mežģis, kas saistībā ar atvesļošanas plāna grozījumiem un projekta iesnieguma veidlapas aizpildīšanu. Investīcija pieejamais finansējums, tas, ko jūs redzat, ko tas arī šeit ir norādīts jau tātad, tas ir kopējais investīcijai un tas tātad ir jau arī pieņemot to, ka atvesļošanas fonda plāna grozījumi ir stājušies spēkā, jo viņi paredz arī papildus finansējuma piešķiršanu, tātad atvesļošanas fonda finansējuma piešķiršanu tieši šai investīcijai. Šeit tātad šī summa ir uzrādīta jau pieņemot, ka viss ir saskaņots. Un tad kopējais projekta finansējums tātad veidos katrai projekta iesnieguma, teiksim, iesniedzējam to daļu, kas ir atvesļošanas fonda finansējums. Un tad arī pašvaldības vai privātais finansējums PVN izmaksu sekšanai. Tas ir tāpēc, jo atvesļošanas fonds nesac tāda pievienotā vērtības nodokļa izmaksas. Un, nu, saprotam arī to, ka situācija ir veidojusies tāda, ka pieejamais atvesļošanas fonda finansējums iespējams neseks visas projekta izmaksas. Viss, kas būs pāri, tad arī ir vainu pašvaldības vai privātais finansējums. Nu, lai sektu izmaksas, tas ir pāri. Tas privātais finansējums šeit ir domāts tātad tiem projekta iesniedzējiem, kas nav pašvaldība, bet ir pašvaldības kapitāla sabiedrības. Tā, ejam tālāk. Nu, būtiskākās, ietilpīgākās izmaksu pozīcijas, protams, ir projekta īstenošanu pamatojušās dokumentācijas izstrāde. Šeit ir domāts tātad, kā mēs zinām, tad šeit ir nosacījums izmantot TIFEDA būvprojektu un šīs tad projekta īstenošanas tā dokumentācijas izstrāde vairāk tātad ir šī būvprojekta piesaistas konkrētajam zemes gabalam tātad izmaksas. Vai arī, ja gadījumā ir tā, ka zemes gabals ir tā, ka jāmaina konfigurācijā, tad visticamāk autoru uzraudzības kārtībā var arī mainīt TIFEDA būvprojektu un tad nu, arī šīs izmaksas ir pie šī projekta. Pie projekta dokumentācijas izstrādes.
Protams, pati būvniecība un teritorijas labi iekārtošana un viss cits, kas atbilstoša būvniecības jomas, teiksim, normatīvajam regulējumam ir jāievēro, kā arī materiāla tehniskā nodrošinājuma iegāde. Tātad aprīkot infrastruktūru, lai viņa ir izmantojama klientiem. Un izmaksu tātad projekta īstenošanas laiks, paredzat lūdzu projektā 26. gada 30. jūniju. Tas ir pēdējais. Ja ir ātrāk, tad ir, protams, tas līdz šim laikam, tātad līdz 26. gada 30. jūnijam, ir tātad visam jābūt uzbūvētam, ierīkotam, būvvaldē pieņemtam, tātad visām lietām, lai kā saka, veram durvis vaļā un aicinam klientus. Un kā jau minēju arī iepriekš, projekta iesnieguma veidlapā tur iespējams mums mazliet prātu jauks tas, ka ir 24. gada 31. decembris, bet tas ir pagaidām, kamēr tiks saskaņoti atvesļošanas fonda plāna grozījumi. Būtiskākie trīs vaļi, kas raksturo senioru GVPP investīciju, ja runā, ko ietver šis projekts, tātad pirmkārt ir obligāti jāizmanto senioru GVPP tifēdā būprojektu, kas ir pieejams visu sistēmā. Informācija par šo pašvaldībām ir jau sniegta ļoti, ļoti saulaicīgi, un tur ir bijusi iespēja iepazīties. Atvesļošanas fonda finansējums maksimāli tiek pieejams tātad vienai pašvaldībai trīs ēkām, Rīgas valsts pilsētai sešām ēkām, un vienā ēkā var būt līdz 16 mērķu grupas personām. Un vēl projekta iesniegumu var iesniegt tātad no vienas pašvaldības teritorijas viens projekta iesniegums. Tātad, ja ir konkrēti novads vai valsts pilsēta, tad tas ir no tās administratīvās teritorijas viens projekta iesniegums. Un tas, kas tiek novirzīts no atvesaļošanas fonda finansējuma vienai ēkai, tātad te jūs redzat to finansējumu 1,2 miljoni. Tas tātad ir atvesaļošanas fonda finansējums. PVN izmaksas un viss, kas ir pāri, tad to ir jāparedz pašvaldībai savā budžetā vai pašvaldības kapitāla sabiedrībai arī tad savā maciņā. Protams, bez šiem galvenajiem, kas iezīmē investīcijas vispār, lietu ir arī virkne citu nosacījumu, ko pat mēs pieļaujam domu, ka pašvaldības jau startējot citos projektos arī pat jau arī pārzina. Konkrēti uz šo, teiksim, turpinās tā pati tēma, kas varbūt jau bija pazīstama, pie deinstitucionalizācijas projektiem, tātad būvējot šeit infrastruktūru, nedrīkst plānot fosīlo energoresursu tehnoloģiju uzstādīšanu. Un kā jaunums arī nāk horizontālais princips nenodarīt būtisku kaitējumu. Tur tātad ir tie mēķi, kas ir jāievēro plānojot darbības. Par to senioru GVPP infrastruktūra laikam nav tik nozīmīgs, teiksim, tas apjoms visam, lai nodarītu būtisku kaitējumu klimatam un vidē, bet tāpatās savā zināmā netieši ietekme tomēr tiek vērtēta. Un te jūs redzat slaidā apakšā, tātad ir norādīts, kur varat atvērt un iepazīties ar to, kāds tad ir bijis novērtējums konkrēti šai investīcijai nenodarīt būtiska kaitējuma principā ievērošanai. Ja saviem vārdiem teiktu, ko tad tas īsti nozīmē, tad jāskatās ar katras konkrētais vides mērķis un tad arī to jāanalizē. Klimatu pārmaiņu mazināšana.
Šeit vairāk tad jau šo īsu atbildēt, tad noteikti var teikt, ka nu, mūsu seniori JVPP nu, nesniegs ļoti lielu būtisku kaitējumu ar siltumnīcas efektu gāzu visām padarīšanām, bet noteikti tā tad ir jāieplāno, ja nu, vislabākais risinājums šeit būtu pieslēgties centrālajai siltuma apgādē, vai arī, ja tā ir lokālā, tad ir jāskatās un pēc vidē draudzīgiem risinājumiem. Spēja pielāgoties klimata pārmaiņām. Nu, pirmais, kas nāk prātā, nu, karstums vasarā, augstums ziemā, tātad ir jāparedz tām ēkām laba ventilācija, vēdināšana, un arī tad ar visu to saistītā varbūt energo, viss nodrošinājums, jaudas un tam līdzīgas lietas. Pavisam paši nesen visi saskārušies, arī bijām ar ūdens plūdiem, tātad arī teritoriju paredzot, arī nu, ēkas fasādes aizsardzībai, notekūdeņu, visas šīs lietas, ko noteikti speciālisti ir gudrāki un noteikti spēs arī saprast, nu, teiksim, tas risinājums, kā tad mēs varētu tām visām izmaiņām, kas mums nāk sakarā ar klimatu, pielāgoties. Ilgtspējīga ūdens un jūras resursu izmantošana un aizsardzība, nu, tātad arī tā ir notekūdeņu sistēma, ko ir jāierīko tā, lai jūs tātad nenodarat kaitējumu ūdens resursiem. Pārējo uz aprites ekonomiku, un ieskaitot atkritumu rašanās novēršanu, reciklēšanu, šeit arī ir atbilstoši nacionālajam regulējumam, ir tātad jāparedz, nu, teiksim, jā, ir nu, tāds vienkāršākais, teiksim, skatījums, skaidrojums, jā, ir tātad visi, kaut kas ir, lai uzbūvētu senioru JVPP, varbūt ir jānojauc kaut kāda 6-sošās būves, tad nu, arī visa tā būvgruža aizvešana un novākšana, tad ir atbilstoši nacionālajai likumdošanai. Ja tur ir asbesta lietas, tad arī visu rīkojas tā, lai netiek veidots tātad kaitējums vidē. Tas arī pie nākamā piesārņojuma novēršanas un kontroles. Bioloģiskā daudzveidība, ekosistēma aizsardzība, nu, laikam neparedzam tātad būvēt senioru JVPP dabas liegumos un citās aizsardzības zonās. Tas tā, nu, teiksim, īsumā, bet ja tā konkrētāk, kad ir konkrēts izvēlēts zemes gabals un arī plānojas visas lietas, tad var tad paskatīties vadlīnijās un izpētīt, kas tad jums ir jāparedz tehniskajā, tieksim, specifikācijā iepirkumos, lai atbilstu arī šiem nosacījumiem. Vēl citi nosacījumi, kas arī varbūt izriet no arī no MK noteikumiem, noteikti ņemot vērā mērķa grupas personas, seniorus, un tie varētu būt ar dažādiem, tieksim, kustību traucējumiem, citiem funkcionēšanas traucējumiem, būtu ļoti vēlams, lai arī projekta laikā, īstenošanas laikā tiek piesaistīts vides pieejamības eksperts. Vides pieejamības eksperti jau tika pieaicināti un viņu pakalpojums, tātad arī sniegums un ir bijis arī izstrādājot TIFEDA projektu. Nu, bet šeit arī, teiksim, domājot par aprīkojumu vai par teritorijas labiekārtošanu, noteikti iesakām pieaicināt tātad šos vides pieejamības ekspertus, lai vēlāk reģistrējot un, teiksim, pakalpojumu, nu, nebūtu kaut kāda zināma problēma. Arī tagad visi nosacījumi, kas ir horizontālajā attiecībā uz, teiksim, personālu, visa nediskriminācijas lietas, neiedziļināšos, kur lejā ir pieeja labklājības ministrijas horizontālajām vadlīnijām, vienkārši tad ir jāiepazīstas un tad arī tur visus nosacījumus var un labās prakses piemērus arī apskatīt. Ļoti liela uzmanība atvesaļošanas fonda investīcijās tiek pievērsta tātad korupcijas interešu konflikta lietām. Es domāju, ka pašvaldības, šis nav pirmais projekts, kas pašvaldībām nāk. Līdz ar to gan jau ir arī, tātad jums ir jābūt izstrādātai kārtībai, kā jūs šo visu
regulēt savā iestādē un iesaistītajam personālam un arī pakalpojumā, teiksim, iepirkuma līguma izpildītājiem ir jābūt iepazīstinātiem ar visiem šiem nosacījumiem. Tas arī izriet, cik, man liekas, ir MK noteikumu, speciāli noteikumi par šo interešu konflikta novēršanu, skārtību. Un, kā saka, jā, tas arī tas, kam tiek, ja jums būs, teiksim, pārbaudes uz vietas, bez tā, bez objekta, arī tiks, teiksim, kā saka, nebūs jābrīnās, jau arī uzjautās tieši, teiksim, visu, kāda ir kārtība, kā jūs tātad arī šos nosacījumus ievērojat. Iepirkums, protams, tas jau noteikti, kā saka, publisku iepirkumu likums, un tas tiek viss notiek pēc atbilstoši šim likumam. Rekur paskatiet, lūdzu, arī uzmanību uz mazliet ieboldēto, lai mazinātu varbūt izmaksas, tiek piedāvāts, ka pašvaldības, teiksim, var vienoties par centralizētu iepirkumu organizēšanu. Tā kā, ja tas dod kaut kādu ekonomisko ieguvumu, noteikti var to izmantot. Tāpat tās varbūt jauninājums, kas nav bijis iepriekšējos plānošanas periodos, bet kas arī tiek šobrīd ieviests projektos, zaļais iepirkums un sociāli atbildīgais iepirkums. Esmu pievienojis IUBA tātad tīmekļa vietnes norādi, kur tad var iepazīties, kādas ir tad iezīme šiem iepirkumiem. Un, ja gadījumā nav iespējams piemērot to zaļo vai sociāli atbildīgo, tad ir aicinājums tad arī dokumentēt tos nosacījumus, kāpēc ir izvērtēts un secināts, ka šajā gadījumā, teiksim, zaļā iepirkuma principus vai sociāli atbildīgā iepirkuma principus nevar piemērot. Ko noteikti domājot par to, kad jau viss ir izveidots un tālākai darbībai, tas, ko noteikti ir jāievēro, tad vismaz 5 gadi pēc noslēguma maksājuma veikšanas šīs ēkas tiek izmantotas pašvaldības funkciju īstenošanai mūsu mērķa grupas personām, kas, kā jau es minēju iepriekš, ir pensijas vecuma personas. Bet tiek atļauts, teiksim, infrastruktūrai noteikti ir jāpaliek pašvaldības īpašumā, bet pakalpojuma sniegšanu var, teiksim, deliģēt citām, teiksim, bezatlavairīgi, teiksim, nodot kādai nevalstiskai organizācijai vai citām pakalpojuma sniedzējām, attiecīgi to visu korekti un pareizi izvērtējot un, visu saskaņojot. Tā kā var arī, teiksim, bet vēlreiz saku, infrastruktūra ir jāpaliek pašvaldības īpašumā un jāveic tur tātad 5 gadi ir jāveic tas mērķis, kādēļ viņai ir izveidot. Un, protams, visi citi nosacījumi, kas ir ministru kabineta noteikumos, tie ir 475. Aicinām tad iepazīties, ja kāds, kas nav skaidrs, vajag skaidrojumu, droši zvanīt labklājības ministrijai, skaidrosim, izrunāsim visu. Ko tad mēs sasniegsim visu šo darīt? Tas pavisam lielā iecere tātad valstiski nozīmīgā, mēs tad veicināsim to personu pārienu no institucionālās aprūpes uz ģimenisko vidi, saņemt tur pakalpojumus, tas, ko mēs sasniegsim projektu ietvaros investīciju īstenojot, tātad 17 līgumi ar pašvaldībām, par tām 54 tātad senioru mājiņām un tātad, jeb tas 852 klientu vietas. Katram pašam varbūt mazākā jau iedzīvotāja līmenī, teiksim, personai, kurai tas būs nepieciešams, viņai būs iespēja saņemt inovatīvu pakalpojumu. Savā veidā arī būs patstāvīga uzraudzība, bet persona arī sava veida neatkarība tiks saglabāta šajā pakalpojumā.
Un ģimenes locekļiem tad, nu, ir jābūt drošiem, ka viss ir labi un viņi var veikt savas nodarbinātības vai izglītības iegūšanas lietas. Praktiski mums jāsaprot, kā ar šo pakalpojumu mēs veidojam, nu, ja, saka, domājot par to, ka tas, ja gadījumā pienāk tāda situācija, tas ir pakalpojums mūsu vecvecākiem, vecākiem, nu, vai arī, nu, teiksim, pašiem arī. Paldies par uzmanību. Tagad došu vārdu savai kolēģei no Labklājības ministrijas Kristīnei Lasmanei, un viņa tad vairāk stāstīs par to, kas tad ir ģimeniskai vidē pietuvināts pakalpojums. Paldies! Teikšu šērot. Kristīna, mēs nedzirdam. Jā. Jā, tagad ir. Jā, labdien visiem. Kā jau Ilga teica, es esmu no Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu un invaliditātes politikas departamenta vecākā eksperte. Es jums stāstīšu par to, kas ir jāņem vērā veidojot šo projektu, lai tas atbilstu tiem mērķiem, kādiem šī projekta finansējums ir paredzēts. Tā es tagad mēģināšu nošērot, ja man neizdosies, tad es lūkšu palīdzību no malas. Tā. Es laikam nošēroju kaut ko nepareizu šobrīd. Laikam man būs jālūdz CFLA kolēģi nošērot manu prezentāciju, jo man diemžēl kaut kas nestrādā tā, kā vajag šodien. Elze, mēs varam lūgt tavu palīdzību nošērot Kristīnas prezentāciju. Jā, Kristīna, jūs man neatsūtījāt vienīgi, jums tad jāatsūt ir. Es atsūtīju, tiešām nē. Man CFLA strāda, ka es atsūtīju. Varbūt, kamēr tehniska pauzīte, mēs varētu palūgt auditorijai, ja ir kādi jautājumi, tad tos uzdot droši kolēģei no Labklājības ministrijas Ilgai Vjaksei. Pagaidām rociņu nevienu paceltu neredzu, bet ja ir jautājums tiešām par būtības lietām, par Labklājības ministrijas redzēm, kā ir jāizteno šie projekti, tad droši jautājiet. Kolēģis šobrīd var redzēt Kristīnas prezentāciju. Jā, tā prezentācija šobrīd redzama, tad turpinām Kristīne vārds jums, un tad jau turpinājumā pēc tam sadaļa ar jautājumiem. Jā, tātad būtiskākie nosacījumi un ģimeniskai vidē pietuvināti pakalpojumu nodrošināšanas principi. Kā Ilga jau minēja, šis tipēda būprojekts, kas tika izstrādāts investīcijas pirmajā kārtā, tas ir pamats jūsu visām aktivitātēm, un tas ir pieejams šajā būvniecības informācijas sistēmā jau ilgāku laiku. Un arī, ja jūs ieiet būvniecības informācijas sistēmā un jums ir kāda tehniskas dabas jautājumi par šo būvprojektu, tad tur ir arī kontakti cilvēkiem, ar kuriem var sazināties, lai noskaidrotu kaut kādas tehniskas lietas. Tie ir Šampēter nama speciālisti, kuri arī organizē šī būvprojekta izstrādi. Un, protams, šī būvprojekta izstrāde savā ziņā jums atvieglo darbu. Protams, ir bijušas dažādas diskusijas par to, kad šis būvprojekts varēja būt savādāks, bet šobrīd tas ir tāds, kā ir vienīgā lieta, uz ko es gribu vērst uzmanību, ka šajā te visā
ilgstošajā investīcijas satura saskaņošanas laikā, kad bija runa par to, ka finansējuma nepietiek un to vajag vairāk, un kad mēs domājam par to, kādā veidā varētu efektīvāk ieviest šo pasākumu, plānotais pieļaujamais klientu skaits vienā šajā ēkā tika palielināts no 12 cilvēkiem uz 16 cilvēkiem, tādā veidā saglabājot, zinām, kvalitātes standartu cilvēkiem, kas saņem šo pakalpojumu, bet vienlaikus ļaujot palielināt vienai ēkai pieejamo finansējumu apjomu. Un tad, ja jūs skatāties šo tipēdu būvprojektu, tad tur ir iezīmētas katrā istabā viena gulta, jo sākotnēji bija paredzēts, ka visām istabām ir jābūt vienvietīgām. Bet tas, kas ir mainījies šobrīd, ir tas, ka šis cilvēks skaits palielinās par 4 vienā ēkā, līdz ar to atsevišķas istabas var būt divvietīgas. Tas nozīmē, ka daļā no šīm istabām ir jābūt nevis vienai gultai, bet divām. Jā, šajā slaidā ir vispārīgā informācija, ko Ilga daļēji jau pastāstīja. Tātad šīs trīs ēkas. Protams, pašvaldība var izvēlēties veidot arī vienu vai divas ēkas. Trīs ēkas ir maksimums. Un attiecīgi Rīgas valsts pilsētāji var būt šīs divasreiz trīs ēkas dažādās vietās, jo tas princips par to, ka vienā teritorijā ne vairāk kā trīs ēkas ir dzelžains, un tas ir tas, kuru nedrīkstēs pārkāpt, vai ja pašvaldība plānos to kaut kā savādāk, tad šādu projektu nevarēs atbalstīt. Tas pats attiec uz šo maksimālo klientu skaitu ēkā, kas ir 16, un šīs tēmas. Ēkas uzbūvē paredz, ka klienti tiek sadalīti divās grupās. Katrā grupā ir 8 klienti, kuri autonomi saņem šo te aprūpes pakalpojumu. Kopā tātad no diviem ēkas spārniem veidojas pakalpojums 16 cilvēkiem. Es atvainojos, Kristīne, kamēr mums izskatās, ka neiet uz priekšu prezentāciju. Mēs esam uz pirmā slaida vēl aizvien. Nu tad... Tad man nav ideja, ko darīt. Tad varbūt mēs varam mēģināt, kad šēro Elza prezentāciju, tikai tad varbūt tas jautājums par prezentāciju, vai Elza ir pieejama šī prezentācija šobrīd. Atsūtiet man to prezentāciju, un tad es nošērošu, jā. Labi, es ceru, ka šoreiz viņa aizsūtīsies. Kamēr atkal maza tehniska pauzīte, redzu, četras sadaļā ir ienākuši jautājumi. Tad mēģināsim varbūt tos mutiski atbildēt. Ja gadījumā neizdosies mutiski atbildēt, mēs sagatavosim atbildes pēc tam. Tātad Bauskas novada pašvaldības jautājumi. Es varu teikt. Bauskas novada pašvaldība bija iesūtījusi jautājumus. Mēs viņus vakar arī saņēmām no Centrālās finanšu un līguma aģentūras. Pirmais jautājums par personu skaitu. Man liekas, ka Kristīne tikko tam atbildēja. Ka jā, lai mēģinot sabalansēt kvalitāti ar finansējumu, ar Eiropas komisiju tika panākts tāda mazliet vienošanās, ka 12, tad sākums bija 12 personas, bet nu tad ir, var arī būt 16. Tas nozīmē, ka kā jau vienā istabiņā katrā šī, nu tātad katras dviņu māja, teiksim tā dviņu dzīvoklī šā viena istabiņa ir ar divām gultas vietām, un tur ir divas personas. Tas varbūt varētu būt arī nu, risinājums kādiem pensijas vecuma tām personām, kuras vēlas, nezinu, ar draugu, draudzeni būt kopā vai tie ir dzīves biedri, nu tas arī varētu būt kaut kāds sava veida risinājums. Par otru, kāpēc kritēriju ir vairāk par vienu vai divām ēkām,
nekā par trīs. Tas ir, nu, gan varbūt Kristīna vēlāk papildinās labāk, bet tas ir tieši tam domāts, tam ģimeniskās vides pakalpojuma. Nu, teiksim tā, jo mēs cenšamies, nu, teiksim, izvairīties no tā, kā tātad ir vienā vietā liels sakopojums, tātad tieši to mērķa grupas personu. Nu, tas ir domāts integrēt vidē, integrēt sabiedrībā, ja mēs tur saliekam, jo vairāk mēs tur viņus, teiksim, veidojam un viņu tur ir, tad, nu, tas vairs nav ģimeniskai vidē. Pietuvinātais pakalpojums, tā atkal ir tā pati gan rīz vai ilgstošā, mums zinām, tiksim, institucionālā aprūpe un institūcija. Un trešais par to termiņu, to es ceru, ka es to izskaidroju, tātad, jā, MK noteikumos ir 24. gada 31. decembris, vēršu uzmanību to pašu MK noteikumu noslēguma jautājumos arī ir punkts, kas pasaka, ka tas ir 26. gada 30. jūnijas, tad, kad stāsies spēkā Eiropas komisijas lēmums par atvesaļošanas fonda plāna grozījuma apstiprināšanu. Tā, nu, vai esat tikuši galā ar tehniskajām lietām? Laikam vēl procesā. Un tikmēr arī ir nākamais jautājums, vai maksimālais kritēriju punktu skaits tiek saglabāts, ja vienā adresē ir plānotas divas ēkas un trešā ēka citā adresē. Jā, tas ir maksimālais pieejamais kritērija, tātad punktu skaits pie tā kritērija atbilstošā. Jā, pie šīs gribētu piebilst, ka tie visi kritēriji, kas ir attiecībā uz pakalpojumu atrašanās vietu, ja ir vairākas adreses, tad protams, ka pret katru adresu šie kritēriji tiek vērtēti, bet punkti no tā nedabultojas, ja tā to varētu formulēt. Bet es nezinu, ja mana prezentācija nav saņemta, tad acīm redzot e-pasts nestrādājas, nezinu, kas... tad droši vien, ka būs jāturpina bez prezentācijas, un tad jūs viņu droši vien, ka varēsiet redzēt kaut kur internetā pēc tam. Mēs palikām pie šīs ēkas, pie klienta sadalīšanas divās grupās, un tātad šajā katrā ēkas pārnā ir jāplāno 4 vienvietīgas un 2 divvietīgas klienta istabas. Vēl viena lieta, par ko ir jādomā uzreiz, tie ir dažādi digitālie risinājumi, pakalpojumu sniegšanā, kas varētu būt drošības pogas sistēma vai kāds cits risinājums personāla izsaukšanai, dažādi gultu un krēslu atstāšanas detektori, krišanas detektori un citas lietas, kas atvieglo gan pakalpojumu sniegšanu, gan daļēji ļauj ietaupīt cilvēku resursus, kas ir vajadzīgi pakalpojumu sniegšanā, kas, kā zināms, ir diezgan liela problēma daudzos gadījumos. Tālāk attiecībā uz telpu plānojumu. Es pieņemu, ka lielākā daļa no jums ir jau ieskatījusies tajā tipēda būvprojektā, bet tās pamatlietas ir tādas, ka katrai šai 8 cilvēku grupai atsevišķi ir dzīvojumā istaba kopīgām ēdienreizēm un brīvā laika pavadīšanai. Tad ir virtuve, kurā ēdienu un dzērienu var pagatavot arī klienti paši. Ir šīs guļam istabas ar sanitāro mezglu vienam līdz diviem cilvēkiem, tātad, kā jau iepriekš minēju, 4 vienvietīgas un 2 divvietīgas. Un tāpat ir dalīts sanitārais mezglas pie dzīvojumās istabas, lai personālam vai viesiem, kas atnāk apmeklēt klientus, nav jāiet uz sanitāro mezglu kādā no istabiņām. Un personāla telpa, un papildus tam uz visu ēku kopā, tātad uz abiem šiem spārniem ir priekšnams, telpa personīgās veļas mazgāšanai un žāvēšanai, un daudzfunkcionālā telpa, un šīs daudzfunkcionālās telpas tam var būt dažāds pielietojums, un ja jūs veidojat vairāk kā vienu māju, tad katrā šajā ēkā daudzfunkcionālai telpai var būt atšķirīgs pielietojums.
Tas, kas vēl ir paredzēts un kas ir svarīgi, kad no dzīvojamās istabas ir plānota izēja uz terasi, kas nozīmē, ka ir svarīgi aprīkot arī šī te pakalpojuma sniegšanas vietas ārtelpu, lai maksimāli veicinātu klientu uzturēšanos ārā. Un attiecībā uz aprīkojumu ministra kabineta noteikuma pielikumā ir saraksts, kurā ir norādīts minimālais aprīkojums, kas jums projektā ir jāplāno, bet, protams, atbilstoši savām vēlmēm, bet atbilstoši klientu vajadzībām, tur var būt paredzēts arī dažādas papildus lietas. Šis saraksts ir tikai minimālais. Tālāk attiecībā tieši par šo te ģimeniskai vidē pietuvināti pakalpojumu principiem. Nu, pirmkārt jau ir jāsaka, ka ģimeniskai vidē pietuvināts pakalpojums jebkurā gadījumā turpina būt ilgstošs aprūpes pakalpojums institūcijā. Un līdz ar to tās pamatlietas, ko ietver šis pakalpojums, ir vienādas. Tas, kas ir atšķirīgs, ir veids, kādā šie klienti tiek aprūpēti. Un tātad šīs pamatlietas, kuras saglabājas, ir tas, ka pakalpojumā nodrošina mājokli, ēdināšanu, drošību, sociālo aprūpu un rehabilitāciju, medikamentu lietošanas uzraudzību. Tas, kas ir svarīgi ģimeniskai vidē pietuvinātam pakalpojumam, tur ir jārūpējis par kopības sajūtas radīšanu šai te mazajai grupai. Tāpat ir jānodrošina ģimenes ārsta vizītes, bet citi ārstniecības speciālisti ir jāpiesaista vai no ārpakalpojumā, vai klientiem ir jādodas uz citām veselības aprūpes iestādēm, kur ir pieejams nepieciešamais pakalpojums. Nu, tad, ja tas ir kaut kas specifisks, ko nedara ģimenes ārsts. Tātad vēl tas, kas ir svarīgi, ka šis te ikdiena šajā pakalpojuma sniegšanas vietā, šis ikdienas ritms ir iespējami pielāgots ģimenes dzīvei, kas nozīmē to, ka mēs mēģinām iedomāties, nu, kāds ir rīts un diena dzīvojot mājās un arī droši vien ņemot vērā šo te konkrēto klientu pieredzi, droši vien ir jāpielāgojas tam, kāda bija viņu ikdiena un jāmēģina kaut kas no tā saglabāt attiecībā uz celšanās laiku, gulētiešanas laiku, ko viņi ir darījuši pa dienu, kamēr viņi nebija šajā te aprūpes pakalpojumā. Nākamā lieta, kas ir svarīga, ir tas, ka klientam pēc iespējas ir jāsaklabā kontrols iespējas pār savu dzīvi. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka, lai gan šie cilvēki ir jau gados veci un iespējams ļoti nopietnā apjoma aprūpējami, viņiem ir jāpaliek iespējai izvēlēties, cikos viņi celsies, cikos viņi ies gulēt un ar ko viņi nodarbosies pa dienu, jo, protams, būs ļoti smagi aprūpējami klienti, bet būs arī tādi, kuri spēj vēl daudz ko darīt un viņiem ir jādod tāda iespēja un tas nedrīkstētu būt tā, kad ir kaut kāda viena veida nodarbība, kas klasiski ir dziedāšana vai kaut kāda rokdarbi, un tad, ja cilvēku tas neinteresē, tad viņā faktiski pa dienu nav ko darīt. Un tāpat arī nedrīkst būt tā, ka šajā pakalpojumā pulkstens 9 vai 10 visiem ir jāizslēdz gaismu un jāiet gulēt, jo šis te individuālais dzīves ritms katram ir savādāks, un tas ir jārespektē. Nu, tie ir tādi mazie lēmumi, kas ir ļoti svarīgi katram cilvēkam, ka viņam ir iespēja kaut ko izvēlēties. Tālāk attiecībā uz to, ka Ilga jau arī minēja par šo personas pašaprūpes spēju, uzturēšanu un veicināšanu. Tā ir lieta, kas arī ir jāpredz un praktiski tas nozīmē to, ka ja šis te pakalpojumā esošais klients ir aprūpējams, bet viņš pats spēj vēl kaut ko izdarīt, viņam ir tas jāļauj darīt un jāpalīdz, lai viņš darītu pats, kā piemēram,
viņš varbūt ēd lēni, viņam ir grūti noturēt karoti, bet viņš to vēl var izdarīt, tad viņam tiek ļauts un viņš tiek atbalstīts, lai viņš to turpinātu darīt pēc iespējas ilgāk. Un netiek izvēlēts šis vieglākais un ātrākais ceļš, kā aprūpētājs viņu vienkārši pabaro. Klients vienkārši ir šajā pasīvajā lomā un turpina zaudēt savas pašaprūpes spējas ar vien straujāk. Jā. Tātad vēl pie šiem ģimeniskai vidē pietuvinātiem principiem ir tas, kas jau tika minēts, ka klientam ir pieejama dzīvojamā istaba un virtuve, kur uzturas visi, tā skaitā darbinieki, un vienlaikus katram klientam ir arī šī savu personiskā telpa, jeb guļam istaba. Un kas vēl ir svarīgi, ka klientam ir jānodrošina iespēja izvēlēties dzīvot vienvietīgā vai divvietīgā istabā, un tai skaitā mainīt savu izvēli, piemēram, ja izvēlētā istabas biedra vairs nav. Un šī ir tā lieta, uz ko Eiropas komisija turpina mums uzdot jautājumus un vērst uzmanību par šo te dzīves kvalitāti cilvēkiem. Un to, ja piemēram, nu, kā iepriekšējās diskusijās bieži tika minēts, ka cilvēki grib dzīvot kopā, vai tas ir laulātais, vai kāds draugs vai draudzene, un cilvēki ērtāk jūtas kopā, tad tajā situācijā, kad šis otrs cilvēks vairs stāv, nu, kad automātiski tā otrā vieta netiek aizpildīta ar kādu citu šim cilvēkam svešu un varbūt nepieņemamu klientu, bet viņam ir iespēja tad izvēlēties to savu nākamo istabas biedru vai arī turpināt saņemt pakalpojumu vienvietīgā istabā. Un jā, vēl attiecībā uz to, ka sākotnēji uz šo te dzīves biedru kopā dzīvošanas lietai bija tipēda būvprojektā bija paredzētas divas savienotās istabas, tad šajā gadījumā tas ir zaudējis nozīmi šīs durvis, kad ir divas istabas, kur cilvēki var staigāt no vienas uz otru, jo caur koridoru, jo faktiski tagad, kad ir atļauta dzīvošana diviem cilvēkiem vienā istabā, tad tas risinājums ir tāds, ka vienkārši šajā istabā tiek ievietota papildus gulta, un tad, ja šo te istabu vajag pārveidot atpakaļ par vienvietīgu šo gultu, vienkārši stumj ārā un ievieto citā vietā, kur varbūt kāds ir izvēlējies dzīvot kopā ar kādu. Jā, un šī ir tā lieta, kas tiešām ir svarīga, par ko mēs varbūt līdz galam nepadomājam vai nepievēršam tam tik lielu svaru, bet nu, patiesībā ņemot vērā, ka šī te istaba, kurā cilvēks dzīvo, ir veido visu viņa dzīvi, tad ir svarīgi, lai viņš tur justos labi un būtu kopā ar to cilvēku, nu, kas viņu netraucē, nekaitina un neliek justies kaut kādā veidā slikti. Savukārt, tad, ja viņš grib satikt citus, nebūt viens, tad ir iespēja iziet šajā dzīvojumā istabā un komunicēt, satikties, kādu jāicināt savā istabā pa dienu un tam līdzīgi. Jā, un runājot par šo te pakalpojumu kvalitāti, tad viena no lietām, kas plānojot šo pakalpojumu sniegšanu, ir jāparedz, un tas arī projektā būs jāapraksta, kādā veidā ir plānots uzraudzīt šī pakalpojumu kvalitāti un klienta dzīves kvalitāti, kas nozīmē norādīt, cik bieži un kādas kvalitātes kontrols un izvērtēšanas instrumentus plānots izmantot, kas, piemēram, var būt klientu un viņu tuvinieku apmierinātības anketas, kādas starptautiskas dzīves kvalitātes vērtēšanas instrumentu izmantošana un tam līdzīgi. Šī vienkārši ir tā lieta, par kuru ir jādomā arī jau pakalpojumu plānošanas procesā. Tālāk no svarīgajām lietām, lai jūs vispār nonāktu pie apstiprināta projekta, ir pakalpojuma atrašanās vieta. Un viens no kritērijiem, kas ir arī kritērijs, kura dēļ jūsu
projektu var noraidīt, ir tas, ka pakalpojumu sniegšanas vietā ir jābūt pieejamai ar sabiedrisko transportu. Un ko mēs saprotam ar vārdu salikumu pieejamu ar sabiedrisko transportu, tas nozīmē, ka optimālajā variantā ir vismaz viena sabiedriskā transporta pieturvieta attālumā līdz 1 kilometram no šīs pakalpojuma saņemšanas vietas. Un sabiedriskais transports šajā vietā kursē vairākas reizes dienā katrā virzienā, ļaujot nokļūt līdz, piemēram, administratīvajam centram vai citiem pakalpojumiem turp un atpakaļ vienas dienas laikā. Saprotot, ka 1 kilometrs ir diezgan neliels attālums, tad kā absolūtais minimums, kuram tomēr ir jābūt, nu tad, ja nav iespējams šis te optimālais risinājums, tad tas ir viena veida sabiedriskā transporta pieturvieta ir vairāk kā 1 kilometrs no šī pakalpojuma sniegšanas vietas un transports kursē vismaz vienu reizi dienā katrā virzienā. Nu, šis ir tas minimums, bez kura projekts nevarēs būt apstiprināts. Tālāk attiecībā uz šo pakalpojumu atrašanās vietu, pakalpojumu sniegšana ir pēc iespējas jāplāno integrētā vidē, ņemot vērā pašvaldību esošo vispārējo pakalpojumu pieejamību. Un šī te integrētā vide nozīmē to, ka šie pakalpojuma sniedzējā dzīvojošie cilvēki, viņi var sasniegt tās pašas vietas un tos pašus pakalpojumus, ko izmanto pārējā sabiedrība, kas ir medicīnas aprūpes, iespējas veikals, kaut kādas pastaigu vietas, kultūras iestādes vai citas publiskas telpas, kas var būt dievnams, frizieris, kaut kādas nodarbības un cita iespējamā infrastruktūra. Un šo te par pieejamu šī projekta konkursa ietvaros mēs uzskatām tad, ja šie objekti atrodas ne vairāk kā 2 kilometrus no pakalpojuma sniegšanas vietas vai arī sabiedriskā transporta pieturas sniegšanas vietas. Nu, respektīvi, vai 2 kilometri no pakalpojuma sniegšanas vietas vai 2 kilometri no sabiedriskā transporta pieturas, kur cilvēks ir iekāpt transportā un, lai nokļūtu šo vietu, viņam nav jābrauc ilgāk par 1 stundu. Optimālajā variantā tā tad ir sasniedzami šī dažādu veidu vispārējā infrastruktūra, ko es nu pat pieminēju, minimālajā variantā tam ir jābūt, ka tie ir vismaz 2 no vispārējiem pakalpojumiem, nu kā piemēram, tad tas būtu medicīnas aprūpes iespēja un veikals, nu vai kāda cita kombinācija no iepriekš minētajiem. Un kā pēdējo pie pakalpojuma atrašanās vietas, es gribētu pieminēt to, ka pakalpojuma sniegšanas adrese nav ilgstoši sociālās aprūpes institūcijas teritorija vai blakus tai. Šis ir kritērijs, kurš arī ir ļoti svarīgs, un tas ir svarīgs tāpēc, ka tas ir arī izslēdzošais kritērijs, respektīvi projekti, kas paredzēs veidot jaunos pakalpojumus ilgstošas aprūpes institūciju teritorijā vai blakus, vienalga vai tas ir tieši blakus vai pāri ielai. Tādi netiks atbalstīti un vienīgais izņēmums ir tad, ja esošā institūcija ir plānots likvidēt un tās vietā veidot jaunu, tas ir vienīgais variants, kad šāda adrese var būt pieļaujama. Jā, tas būtu par pakalpojumu atrašanās vietu. Tad tālāk par pakalpojuma šo te jaunuzbūvēto ēku apkārtējo teritoriju. Protams, vidas piekļūstamība ir princips, kas vispār nav diskutējams par to, ka tas, protams, ir jāievēro.
Bet tas, kas ir jāatcerās, ka šis princips ir svarīgs nevis tikai iekštelpās, bet arī ārtelpā, un ir jāskatās arī uz šiem te visiem celiņiem, kas ir pakalpojumi teritorijā, lai tie būtu pieejami un arī, lai būtu pieejama iebrauktuve pie pakalpojuma no ielas vai ceļa, lai tur nebūtu kaut kādi lieki slīpumi vai kaut kādi šķēršļi, kas nav pārvarami cilvēkam, piemēram, ratiņkrēslā. Attiecībā uz apkārtējo teritoriju vēl svarīgi ir tas, ka šī teritorija tiek plānota tāda, lai cilvēks pēc iespējas varētu aktīvi pavadīt brīvo laiku, un lai teritorija vedinātu viņu to darīt, lai tur būtu celiņi, pastaigām, soliņi, nojumes, kāda iespēja darboties dārzā vai kaut kas tāds, kas šos cilvēkus interesē un kas varētu piesaistīt viņus iziet ārā un kaut ko darīt tā vietā vienkārši, lai gulētu savā istabā nedarītu neko vai vienkārši būtu pasīvā formā, jo kāpēc tas ir svarīgi? Tas ir svarīgi, tāpēc, ka šīs te aktīvās darbības ir tās, kas ļauj cilvēkam ilgāk saglabāt šo te savu neatkarību un spēju kustēties, un tikko viņš paliek nekustīgs, tad arī šī te visa viņa dzīves kvalitāte strauji iet uz leju un faktiski, tas jau uzreiz vedina uz ātrāku šo te pakalpojuma noslēgumu, ja tā varētu teikt. Jā, un attiecībā uz apkārtējo teritoriju, tātad šī te iespēja aktīvai brīvā laika pavadīšanai un arī aprīkojums fizisko aktivitāšu veikšanai, kas var būt kādi ārā trenažieri vai makšķerēšanas vieta vai kāds ārtelpu galds aktīvām spēlēm vai jebkas, lai izejot ārā cilvēkam tur būtu ko darīt, jo tā bezmērķīgi jau cilvēks ārā īpaši ilgu laiku nepavada. Un attiecībā uz šiem te ārtelpu aktivitātēm svarīgi ir tas, ka varbūt pirmajā brīdī liekas, ka šie cilvēki ir nevarīgi un ko tad viņi taču nespēlēs tur galda tenisu ārā vai ko, bet piepildītā un uz aktivitātēm aicinošā infrastruktūra ir svarīga arī klientus apmeklējošiem radiniekiem, piemēram, ja pie cilvēka atbrauc ciemos viņa bērns ar mazbērnu, tad šim bērnam, piemēram, ir ko tajā laikā darīt, un viņi var, tā apmeklējuma reize ir piepildīta, un nav tā, ka tas bērns grib kaut kur tikai skriet prom, viņš tajā laikā kaut ko varbūt dara ar šīm aktīvajām lietām, un tā vecmāmiņa pa gabalu var priecāties par to, kā tas bērns rosās. Tā vietā, kad vienkārši atnāk ciemos, pasēž istabā, bērns vienkārši viņam ir garlaicīgi, un viņš rada situāciju, kad šai vizītei ir ātri jābeidz. Tas ir tikai kā piemērs, tas ir viens no iemesliem, kāpēc tas ir svarīgi, kaut gan varbūt liktos, ka paši klienti šo te tik daudz varētu neizmantot. Vēl citi nosacījumi attiecībā uz to, kam ir jābūt atspoguļotam projekta iesniegumā, jau plānojošo pakalpojumu ir saulaicīgi jādomā par cilvēku resursiem un jāapraksta, kādā veidā ir plānots to un tos nodrošināt. Pamatā tas ir sociālais darbinieks, sociālais aprūpētājs un aprūpētāji, lai nebūtu tāda situācija, ka pakalpojums sniegšanas vieta ir izveidota, bet personāla nav un to nav iespējams iesaistīt. Tāpat ir jāparedz tas, kādā veidā pirms šī pakalpojuma uzsākšanas šis te piesaistītie speciālisti
tiks apmācīti par pakalpojumu sniegšanu, jo tur noteikti būs vajadzīgas kādas specifiskas zināšanas gan par ģimeniskai vidē pietuvinātu pakalpojumu sniegšanas principiem, gan arī par īpašu aprūpas vajadzību nodrošināšanu, piemēram, cilvēkiem ar demensu vai personām ar smagiem pašaprūpas traucējumiem. Šī te speciālistu izglītošana ir lieta, kur arī ir saulaicīgi jāņem vērā un jāplāno, kā tas tiks nodrošināts. Lai nebūtu tā, ka vienkārši speciālists no viena pakalpojuma tiek pārvilināts uz otru, bet faktiski viņš turpina darīt to pašu, ko iepriekšējā vietā, jo šim jaunajam pakalpojumam būtu jābūt ar nedaudz citu skatījumu uz klientiem un uz to, kādā veidā šo pakalpojumu nodrošina, un šī te izpratne nevar rasties tikai caur apmācību un redzot, kā tas darbojas un kādus rezultātus tas var dot. Un vēl, jā, protams, tas, ka, kad jūs plānojat šos te pakalpojumu sniegšanas vietas un šo ēku daudzumu, tad ir jums jānovērtē savā pašvaldībā jau nodrošināt ilgstošas aprūpas pakalpojumu un šo te mērķi grupas cilvēku skaits un jābūt pamatojumi par to, kāpēc šajā teritorijā šis te pakalpojums ir nepieciešams. Un, nu jā, protams, kad, kā jau es iepriekš minēju, ka neskatoties to, ka tas ir ģimeniskai vidē pietuvināts pakalpojums, tas vienlaicīgi turpina būt ilgstošas aprūpas pakalpojums institūcijā un attiecībā uz šo pakalpojumu saņemšanas kārtību paredz, ka tie ir cilvēki, kuriem ir noteikts trešais vai ceturtais aprūpas līmenis un tā tam būtu jābūt arī šajā pakalpojumā. Protams, īpaša lieta, kam varētu pievērst uzmanību, varbūt jau sākotnēji šo pakalpojumu kaut kādā veidā jau gan aprīkojot, gan domājot par pakalpojumu sniegšanu domā, tas ir cilvēki ar demenci, kuriem specifiski pielāgotu pakalpojumu ir diezgan maz, bet vajadzība pēc šādiem pakalpojumiem kļūst arvien lielāka, līdz ar to tā ir iespēja izveidot arī specifisku pakalpojumu, kas ir tieši pielāgot cilvēkiem ar demenci. Nu jā, un protams, tad, kad jūs nolēmjat, ka jums šis pakalpojums būs, jums ir jāprognozē un jāpamato arī par to, ka šim pakalpojumam būs noslodze arī ilgtermiņā. Un jā, pabeidzot, varbūt es vēl pieminēšu dažas lietas, kas ir svarīgas šajā atklātā projektu atlasē un ļauj jūsu projektu iesniegumam iegūt vairāk punktus, bet tās nav lietas, kas būtu, ja to nav, ka tas būtu iemesls projekta noraidīšanai. Un šie priekšrocības kritēriji ir tādi, ka, ja izvēlētajā vietā jau ir izbūvēta sadalna elektrības pieslēguma veikšanai, ir pieejams centralizētais ūdens vads, tam var pieslēgties tāpat centralizētā kanalizācija, vai arī ir uzsākts iepirkuma procedūra un jau noslēgts līgums projekta piesaistē zemes gabalām vai arī būvdarbiem, šie visi punkti dod iespēju saņemt lielāku vērtējumu projekta kvalitātes vērtēšanas kritērijos, un tas ir svarīgi arī tāpēc, ka, kā jau iepriekš tika minēts, projekta īstenošanas termiņš nav ļoti garš, neskatoties to, ka tas ir pagarināts, vienalga ņemot vērā visus riskus un neparedzētās lietas, kas parasti iestājas būvniecības procesā. Nu jā, jo gatavāk šī vieta ir būvniecības uzsākšanai, jo, protams, tā ir lielāka priekšrocība un lielāka
un mazāks risks, ka nevarēs paspēt vajadzīgajā termiņā. Līdz ar to tās ir tās lietas, par ko ir papildus punkti. Jā, un droši vien, ka tas ir īsumā viss, un tad tālāk droši vien jautājumi vai nākamā prezentācija, un tad jautājumi. Paldies par uzmanību. Paldies, Kristīne. Ir sakrājušies arī pāris jautājumi, tā kā netik īsā tomēr prezentācija ir radījusi pāris jautājumus, un tad varbūt sāksim ar tiem. Tātad pirmais, vai mainās izmēri tām istabiņām, kurās plānotas divas gultas, vai arī paliek tipveida projekta izmēri? Šķiet, ka jūs jau atbildējāt, bet varbūt vēlreiz apstipriniet, ka? Jā, istaba izmēri nemainās, jo šie istaba izmēri jau sākotnēji bija diezgan lieli, un tie ir 18 līdz 20 kvadrātmetri, un tur ir iespējams ievietot šīs divas gultas bez pārplānošanas. Paldies. Nākamais jautājums ir par PVN izmaksām. Tiek jautāts, tad kā mēs redzam, no noteikumiem ir opcija aizņemties priekšfinansēšanai AFA sadaļu un arī PVN izmaksas. Un tad ir jautājums par to aprēķina schēmu, no kā tad rēķināts tiek PVN izmaksas. Jā, es mēģināšu atbildēt es, lai gan konkrēti laikam tā likt galvu ķīlā es nevaru, bet izstrādājot MKA noteikumu, sanitācijā tika piedāvāts risinājums par to it kā paredzot tātad AF finansējums plus arī kaut kāds indikatīvie 10%, kas būtu pa virsu tās izmaksas, ja? Un tām tika rēķināts PVNs. Un tas viss tika saskaņots ar Finanšu ministriju. Jāatzīmē, ka aizņēmumu laikam piešķiršana nav labklājības ministrijas, teiksim, tas uzdevums, bet pieļauju domu, ka varbūt šo mēs varētu, tad jā, bez tā, ka tas tikai tā kā anotācijā paskaidrots un aprēķina veikti pieļaujot, tad, ka PVNs tiek rēķināts gan no affinansējuma, gan it kā indikatīvā papildu, bet jā, varētu varbūt mēs noskaidrot un vēl jau jāsaka, ka tu līdās jau laikam jaunā budžeta likuma visas lietas būs un mēs solāmies sekotam līdzi un arī, kā saka, arī izteikt, sekot līdzi tam, lai ir tie 10% aizņēmumi un varbūt šī sakarā tad varētu arī noskaidrot tuvāk šo jautājumu, bet sākotnē mēs no savas puses bijām paredzējuši tātad PVN arī papildu izmaksā. Jā, labdien, šeit Inga Ķirs, labklājības ministri, es tikai gribēju arī ilgu papildināt, nu šobrīd droši vien mēs ļoti precīzi nevarēsim noskaidrot, jo budžeta likums ir procesā, bet tie mūsu plāni bija, ka tām lietām, kam ir PVNs un kam projektā tam ir plānojams PVNs, tam jūs varat saņemt valsts kasas aizņēmumu. Varbūt papildināšu kolēģis no labklājības ministrijas, tad 110% ar to, ko jūs varat rēķināties, tad AFS plus 10 un PVNs tām izmaksām, bet pilnīgai skaidrībai aicināšu vērsties Finanšu departamentā aizņēmuma padomē, pirms tam konsultējoties ar viņiem, un noteikti, ko arī visām pašvaldībām gribētu lūgt paskatīties un kritiski pieiet to savu aizņēmumu līmeni, kāds jums šobrīd ir pieskatīt. Ja jūs tuvojaties jau 17% slieksnim pēc tiem limitiem, tad noteikti padomājiet par papildus argumentiem, ka jūs esat ļoti droši, ka jums tas aizņēmums tiks piešķirts, ka jūs esat paskatījušies perspektīvā, kā jums veicas un tiek plānotas finanses nākotnē. Tā kā par šo esat ļoti uzmanīgi, jo arī zināšanai mēs noteikti arī komunicēsim ar aizņēmumu padomu tālāk, kā izskatās jūsu situācija. Labi, tad pie nākamā jautājuma. Vai projekta iesniegšanas brīdī ir jābūt pieņemtam pašvaldības domas lēmumam par pansionātu slēgšanu? Šāds nosacījums nav izvirzīts. Tas, protams, ir vēlams, lai tas tā būtu, jo tas būtu drošāk jums pašiem par to, kad šāds lēmums tiešām tiks pieņemts, bet faktiski pietiktu arī ar to, ka jūs projektā
pieteikumā aprakstat un pasakat, ka tas tā tiks izdarīts, bet, protams, tas, ko jūs ierakstat projekta pieteikumā, ir tikpat svarīgi, kā tie dokumenti, ko jūs pievienojat. Līdz ar to, ja pēc tam kaut kas mainās un šāds lēmums netiek pieņemts, tad, protams, nu, tā projekta īstenošana nav iespējama. Labdien, Sermīte Veper, arī Labklājības ministrija. Es šajā brīdī arī gribu pieslēgties diskusijai. Es pieņemu, ka šis jautājums bija domāts, ka pašvaldībā ir situācija, kad ir eksistējoša, jau esoša pansionāts institūcija, kurā seniori saņem pakalpojumu, un tad, ja pašvaldība vēlas veidot vēl arī ģimeniskajai vidē pietuvinātu pakalpojumu infrastruktūru, tad es nolasu, ka ir jautājums, vai tad ir jāslēdz šis te jau esošais, eksistējošais pansionāts. Manuprāt, kolēģi, nav šāda nosacījuma. Šī te ģimeniskajai vidē pietuvinātā infrastruktūra ir kā papildinošais elements, nav nosacījums, ka viņam ir jāizstāj esošais pakalpojums. Nu, es šeit negribētu, jo tas ir nedaudz pretrunā tam, ko es stāstīju prezentācijā, un šis te kritērijs par to, ka šī jaunais pakalpojums sniedzējs nav blakus vai teritorijā esošai ilgstošas aprūpes institūcijai, tas ir izslēgšanas kritērijs. Un tas ir cits stāsts, Kristīnī, tas ir cits stāsts. Es vienkārši pieņemu, ka pašvaldība, kura teritoriāli ir gana plaša, pašvaldībai var būt pansionāts un šie te GVPP citā adresē kilometriem tālu no esošā pansionāta. Nu, stāsts ir par to, jo es lasu jautājumu tieši, vai uz projekta iesniegšanas brīdi ir jābūt pieņemtam pašvaldības domas lēmumam par pansionāta slēgšanu. Nē, noteikti ir jābūt pašvaldības domas lēmumam par senioru GVPP jaunās infrastruktūras izveidi. Par to ir jābūt lēmumam. Jā, bet tomēr, ja gadījumā ir tā, kad šo jauno pakalpojumu grib veidot tajā teritorijā, kur iepriekš bija šī institūcija, tad ir jābūt, jālikvidē šis esošais un tā vietā var būvēt jaunu un nekā savādāk. Precīzi, paldies. Paldies par komentāru, un tad šeit mēs noteikti vienādosimies un nofinalizēsim tādu gala versiju atbildē, lai tādu nepārprotamāk. Bet turpināsim ar finansēšanas jautājumu, un tad nākamais jautājums, vai no projekta ietvaros saņemtā avansa var tikt veikta PVN apmaksa. Nu, šeit, tiemžēl, šobrīd nav klāt kolēģi no uzraudzības sadaļas, bet noteikti šeit es pieļauju, ka ir, ja ir avans ir tērējams pret projekta izmaksām, kādas ir faktiski paredzētas un saskaņā ar līgumu, jo, lai saņemtu avans, jums būs jāiesniedz tāds kā pierādījums, ka jums ir uzņemtas līguma saistības, un droši vien tad PVN ir viens no elementiem, kas ir atmaksājums. Papildinot, arī gribu teikt, ka atvesaļošanas noturības mehānismu investīcija atšķiras no fondu ieguldījumiem ar to, ka faktiski tāda faktiskā projekta finanšu plūsma un ar pamatojumiem grāmatvedības dokumentu izskatā netiek pārbaudīta. Tā kā faktiski, ja jums ir pieejams avanss vai starposmu maksājums, jūs esat tiesīgi viņu izmantot projekta vajadzībā. Paldies, Sarmīgi, tā kā, jā, ņemiet vērā, tad papildinot tad akcents uz rezultātiem, bet, nu jā, tad rīkojieties saskaņā ar līgumiem, kādi ir uzņemti, nenovirzot naudu, ne tur, kuru nevajadzētu. Nākamais jautājums ir par to, lūdzu precizējiet, kas tieši jābūt norādītam kartē, kā attēlotam, kas atspoguļo, pirmkārt, ka nav blakus esoši pansionāts. Otrkārt, ka sabiedriskā transporta pieejamība ir nodrošināta, treškārt, sabiedrisko pakalpojumu pieejamība un ceturkārt, elektrības, ūdens un kanalizācijas pieslēgumi arī ir pieejami. Te varbūt droši vien, kad mēs pie vērtēšanas sadaļas nokomentēsim, bet varbūt ir arī
kolēģiem no Labklājības ministrijas, kas piebilstams? Nu jā, nu pirmkārt jau šeit ir apraksts, kur ir izvērtēta šīs lietas un ir pateikt, cik tālu, kas no tā atrodas un kas no tā ir vai nav, bet otra lieta, kad jūs varat paņemt vienkārši kartē un nu, brīvā formā parādīt, cik tālu, kur kas ir, piezīmēt kaut kādas bultiņas, pielikt ciparus. Nu, tas nav tā dzelžaini noteikts, kā tieši tas ir jādara, bet nu, izmantojot pieejamas kartes, nu vienkārši uzskatām parādīt tos attālumus, nu tas būtu tas, ko varētu darīt. Bet arī aprakstīt, un protams, lai būtu skaidrs, kad jūs esat izvērtējuši, un kad tas viss tur ir, jo papildus, protams, ka mēs varam pārbaudīt arī pret citu publiski pieejamu informāciju, bet jums ir jāsaprot, ka jūs uzrakstat un sakat, ka jums tas ir, tad tam ir jābūt, un ja projekta vērtēšanā jūs par to saņemat papildus punktus, tad nu, nevar būt situācija, ka pēc tam tas netiek nodrošināts. Jā, tad secīgi esam pārgājuši arī uz sadaļu, kur vairāk izklāstīsim par praktisko piemērošanu, respektīvi, kā ir jāizpilda projekta iesniegums, kas jāņem vērā, kur viņš ir jāizpilda un par vērtēšanas procesu kopumā kā tādu. Bet attiecībā uz pēdējo jautājumu varbūt pēc šī semināra mēģināsim sagatavot kādu labās prakses piemēru. Šeit ir varbūt, ja ir pašvaldību pārstāvji, tad varu ieteikt iedvesmoties no viena cita kolēģa sama 562 degradētās teritorijas vai 331 infrastruktūras attīstība, kur arī kartogrāfija paredzēja, ka ir jāsazīmē tas investīciju vietas leģenda, kā tur kas plānots un kas kur atradīsies. Bet, kā jau minēju, padomāsim par piemēru, saskaņojot ar kolēģiem Labklājības ministrijā. Bet tad došu vārdu kolēģei Karīnai, kas jums ieskicēs praktiskos aspektus par vērtēšanas procesu. Lūdzu, Karīna. Jā, labdien visiem. Mani sauc Karīna Visikovska, es esmu no aģentūras, no projekta atlases nodaļas vadošā eksperta, un es sniegšu jums ieskatu par projekta iesnieguma sagatavošanu un vērtēšanas kārtību. Vai jūs redzat manu prezentāciju šobrīd? Pašlaik vēl neredzam, bet nu... Tad tā. Tā līdz mēģināšu vēlreiz. Uh-huh. Sekundīti, tad arī man ir nedaudz tehniskas problēmas. Nav? Šobrīd mēs redzam dalībnieku uzskaitījumu, tā kā prezentācija nav redzama. Varbūt tad Elza varētu pamēģināt šērot no savas puses. Tā prezentācija ir redzama, bija redzama, vismaz ir redzama, un tad jau param laikam virzīties uz priekšu. Karīna, tev mikrofons. Elze, vai tu šobrīd šo prezentāciju šāro, vai man tomēr ir izdevies pašai? Mēs šeit, ka tu pārņēmi to. Jā, es šis tad, klācim redzot, ir neliels tehniskais aizkavējās, bet ir gājis uz priekšu. Tad atvainos par tehniskām neprecizitātēm, tad turpinot uz priekšu, tad es pastāstīšu, sniegšu ieskatu par projekta iesniegumu sagatavošanu un vērtēšanas kārtību. Attiecīgi, kā mums visiem jau zināms, projekta iesniegums jāiesniedz Kohēzijas politikas fonda vadības informācijas sistēmā, jeb tā, kā mēs visi esam pieraduši viņus saukt par KP visu. Un attiecīgi projekta iesniegumus var sākt gatavot no 21. septembra un līdz 15. novembrim ieskaitot var iesniegt projekta iesniegumu. Jā, gribu vērst uzmanību, ka iesniegt viņu var līdz 15. novembra pulkstens 23.59.
Attiecīgi, vēršu uzmanību uz to, ka, ja jūs neesat iepriekš snieguši projektu iesniegumu atvesaļošanas fondam, tad lūdzu izvērtēt, kādas jums ir pieejamās tiesības KPVS sistēmai, jo par atvesaļošanas fondu ir nepieciešams slēgt papildus vienošana par apakšsistēmas lietošanu. Informācija par to, kā noslēgt līgumu par KPVS sistēmu un kā noslēgt attiecīgas papildus vienošanas ir pieejamas aģentūras tīmekļu vietnē, sadaļa par e-vidi. Attiecīgi lūgums iepazīties un saprast. Es iespējams, ka daudzi no jums jau lieto un ir ar tiesībām viss jau ir sakārtots un viss ir kārtībā. Nedaudz par KPVS sistēmu. Atvesaļošanas fonda apakšsistēma ir veidota uz KPVS sistēmas 14.20 bāzes ar nelieliem precizējumiem, respektīvi ir samazināts sadaļu apjoms, informācijas sadaļas ir palikušas mazāk, bet pēc izskata viņš ir līdzīgs, kā izskatās 14.20 KPVS sistēma. Par dažiem labumiem, ko sniedz mums KPVS sistēma, projekta iesniegumā termiņa kontrole ir iespējama. Attiecīgi šeit jūs varat redzēt, cik dienas ir atlikušas līdz projekta iesnieguma iesniegšanas pēdējai dienai. Šeit ir atrodamas visas projekta iesnieguma sadaļas un informācija par papildus pievienojumiem pielikumiem. Papildus KPVS sistēmas sniedz mums paskaidrojumu paziņojumus. Šeit ir tāds ir ieskats par to, kā tas izskatās, respektīvi te ir infoburtiņi, un infoburtiņos ir iekļauta informācija no veidlapas aizpildīšanas metodikas. Respektīvi tāds dokuments kā veidlapas aizpildīšanas metodika, kurā ir sniegta informācija par to, kas ir jānorāda katrā no projekta sadaļām, arī šeit ir atrodama. Protams, gribu vērst uzmanību, ka aizpildīšanas metodikā ir plašāk pieejama informācija par katru no sadaļām, respektīvi vienkārši tāpēc, ka ja mēs šeit viņi ir koncentrētā veidā, bet aizpildīšanas metodikā detālāk. Papildus ir, piemēram, šajā konkrētajā sadaļā mēs varam redzēt, kad ir pieejams automātiskās datu aizpildīšanas iespējas, respektīvi šī sadaļa par īstenošanas vietu ir savietnota ar zemes grāmatu, kā respektīvi norādot adresi, mēs varam automātiski arī ielasīt vajadzīgo informāciju. Kas vēl ir sistēmā, ja attiecībā uz veidlapu? Ir, protams, arī pielikums, pirmais pielikums, otrais pielikums, tas ir finansēšanas plāns un projekta budžeta kopsavilkums, ko mēs esam pieraduši saukt par pielikumiem, bet visi mēs zinām, ka tas nav papildus pievienojamais pielikums. Šie pielikumi ir iestrādāti sistēmā un aizpildami sistēmā. Bet bez šiem pirmā un otrā pielikuma, protams, mums ir pieejams arī vesels dokumentu izklāsts, kas ir jāpievieno papildus. Gribētu vērst uzmanību, ka atvesaļošanas fonda investīciju atlases nolikumos ir viens savādāks pielikums, nekā mēs esam pieraduši fondu projektu atlases nolikumos redzēt, tas ir iesniedzamo dokumentu saraksts un pielikumi. Respektīvi, ir tāds pirmais pielikums, kurā ir norādīti visi iespējamie, nu, protams, vēl papildus var atrast, ko pievienot, bet vispār ņemot vērā investīcijas MK noteikumus, ir uzskaitīti visi iespējamie pielikumi. Man ir liels lūgums iepazīties ar šo dokumentu un saprast, kādi pielikumi attiecās konkrēti uz jums, ņemot vērā jūsu gatavības pakāpi, jūsu informāciju un jums pieejamo informāciju. Tad atgriežoties pie KPVS sistēmas, tad attiecīgi sadaļā citi pielikumi ir jau definēti 5 pielikumi, ko mēs mūsu ieskatā visiem projekta iesniedzējiem ir vienādi nepieciešami. Šeit viņiem katram no šiem dokumentiem ir iestrādāta sava vieta, kurā viņš ir jāpievieno. Un papildus tam visam var pievienot arī cits pielikums, kas jums ir pieejami. Tātad informācija par atlasi pieejama aģentūras tīmekļa vietnē.
pie projektu atlases, pie atvesaļošanas fonda projektiem. Un tad attiecīgi ir publicēta informācija par šo 3.1.2.3. otrās kārtas investīcijas projekta atlasi un sniegts ieskats par to, kāds ir iesniegšanas termiņš, tas respektīvi projektus var iesniegt, kā es minēju, no septembra līdz 15. novembrim ieskaitot. Vērtēšanas laiks norādīts, ka atlase ir atklāta, kā arī sniegta informācija par projekta atlases dokumentāciju, projekta atlases nolikums, iesniedzamo dokumentu sarakstā, skaitā ir izveidotas divas formas, kas jau ir, kuriem ir izveidotas izskats un kas jāizmanto esošajā izskatā, nevis brīvā formā, veidlapas aizpildīšanas metodika, projekta iesnieguma kritērija piemērošanas skaidrojumi un var iepazīties ar līgumu saturu. Īsais ceļš uz ministra kabineta noteikumiem, Latvijas vēstneša publikācija un attiecīgi īsais ceļš uz KPVS sistēmu. Šeit, kā es minēju iepriekš, ir neliels ieskats par to, kā izskatās dokumenti. Tātad veidlapas aizpildīšanas metodika ir veidota kā veidlapas izskats, kurā katrā no sadaļām ir integrēta informācija, kuru būtu vēlams šeit norādīt. Tā skaitā viņa integrēta no kritēriju piemērošanas metodikas. Šis dokuments ir ieskats, kā izskatās kritēriju piemērošanas metodika. Attiecīgi vēlams, lai jūs iepazīstaties un saprotat par to, ņemot vairāk, ka tā ir atklāta atlase, ņemot saprotat, kādi dokumenti ir jāpievieno, saprotat, kāda informācija jāpievieno, lai jūs iegūtu nepieciešamos punktus un projekts veiksmīgi virzītos tālāk uz apstiprināšanu. Tālāk, tas ir tāds, iepriekš bija neliels ieskats par to, kā izskatās KPVS sistēma, kā izskatās projekta sadaļas. Tālāk es gribētu pievērsties vērtēšanas kārtībai, kā tad izskatās vērtēšanas process, kad mēs esam saņēmuši projekta iesniegumu. Kā es minēju, projekta iesniegumu var iesniegt līdz 15. novembrim, pulkstens 23.59. Mēs vienmēr aicinam projekta iesniedzējus sniegt, ja projektu plānot sniegt pēdējā dienā 15. novembri, sniegt viņu iespējams darba dienas laikā, ja gadījumā ir nepieciešams kāds tehnisks atbalsts no aģentūras puses, lai mēs viņu varam jums sniegt. Respektīvi, tad 15. novembrī visi projekta iesniegumi tiek iesniegti, un projekta iesnieguma vērtēšana tiek uzsākta no 16. novembra. Projekta iesnieguma sākotnējā pirmreizējā izvērtēšana notiek viena mēneša laikā, un tad indikatīva laika grafiks ir 15. novembris, un lēmumu izdošanas laiks 15. decembris. Kā notiek projekta vērtēšana? Kā mums visiem ir zināms, projekta iesnieguma vērtēšanas komisija vērtē projekta iesnieguma atbilstību projekta iesnieguma vērtēšanas kritērijiem, pieņem lēmumu par projekta iesnieguma apstiprināšanu ar nosacījumiem vai par noraidīšanu. Un tālāk es nedaudz gribētu pastāstīt tālāk par to, kādi tad ir iespējamie lēmumi. Lēmums par apstiprināšanu tiek pieņemts, ja izpildās visi nosacījumi. Respektīvi, uz projekta iesniedzēja nav attiecināms neviens no izslēgšanas kritērijiem. Projekta iesniegums atbilst projekta iesnieguma vērtēšanas kritērijiem un investīcijas ietveros ir pieejams finansējums projekta īstenošanai. Savukārt, lēmums par apstiprināšanu ar nosacījumiem tiek pieņemts, ja iesniedzējiem jāveic aģentūras noteiktās darbības, lai projekta iesniegums pilnībā atbilstu projekta iesnieguma vērtēšanas kritērijiem un projektu varētu atbilstoši īstenot. Svarīgi zināt, ka ja projekta iesniedzējs neizpilda lēmuma ietvertos nosacījumus vai neiesniedz projekta precizējumus noteiktajā termiņā, projekta iesniegums tiek uzskatīts par noraidītu. Respektīvi, ir svarīgi, ja ir izdots lēmums ar nosacījumiem, ne tikai izpildīt nosacījumus, bet arī iesniegt nosacījumu izpildu noteiktajā termiņā, kas ir norādīts lēmumā. Savukārt, ja precizējumi ir veikti atbilstošā daudzumā, ja ir iesniegts laicīgi,
vērtēšanas komisija, paveicot savu darbu, izdot atzinumu par nosacījumu izpildi. Un tad šajā gadījumā lēmums par projektu iesniegumu noraidīšanu. Kad tad tāds lēmums tiek pieņemts? Ja iestājās vismaz viens no nosacījuma, respektīvi uz projektu iesniedzēju attiecās vismaz viens no izslēgšanas kritērijiem, nav novērstas projektu iesnieguma nepilnības, tai skaitā neatbilst izslēgšanas kritērijiem un uz precizējumu iesniegšanas dienu tiek konstatēti nodokļu parādi. Par nodokļu parādu kritēriju es stāstīšu tālāk. Un uz investīcijas ietveros nav pieejams finansējums projekta īstenošanai. Arī tad, ja, piemēram, gadās, ka projekta iesnieguma skaits ir stipri lielāks nekā investīcija pieejamais kopējais finansējums, tad attiecīgs ranžējot projektus atbilstoši piešķirto punktu skaitam, var veidoties situācija, kad, diemžēl, finansējums nav pietiekams un arī tādos gadījumos projekti tiek noraidīti. Tad, kāda ir vērtēšanas kārtība? Ir trīs vērtēšanas kritēriju kopas, izslēgšanas kritēriju, kvalitātes kritēriju un atbilstības kritēriju. Tālāk. Tālāk es gribētu pievērsties vērtēšanas kārtībai. Tātad, kādā veidā mēs uzsākam vērtēt kritērijus? Attiecīgi, sākotnēji, uzsākot projektu iesniegumu vērtēšanu, sākotnēji tiek vērtēti izslēgšanas kritēriji. Un šajā atlasē tādi ir divi kritērijas. Viens, kas atbild par izslēgšanas nosacījumiem, viņš ir neprecizējams, respektīvi uzsākot vērtēšanu, ja tur ir konstatētas problēmas, tad vērtēšana netiek turpināta un projekts tiek noraidīts. Un otrs izslēgšanas kritērijs, kas ir nav precizējams, tas ir projektu iesniedzējs atbilst MK noteikumos noteiktajiem prasījumu projektu iesniedzējiem. Un tad attiecīgi, ja ar šiem abiem kritērijiem viss ir kārtībā, tad attiecīgi tiek vērtēti pārējie kritēriji. Par izslēgšanas kritēriju viens gribētu vērst uzmanību, kad šajā gadījumā ņemot vērā projekta iesniedzēja loku, respektīvi, ka projekta iesniedzēja varbūt pašvaldības kapitāla sabiedrības un pašvaldības kontrolētas kapitāla sabiedrības, tad attiecīgi izslēgšanas kritērijs neattiecās uz pašvaldībām, tātad viens izslēgšanas kritērijs. Savukārt, šīs kritērijas tiek vērtēts pašvaldību kapitāla sabiedrībām un pašvaldību kontrolētām kapitāla sabiedrībām. Tad secīgi es gribētu iet cauri kritērijam, ņemot vērā nevis kritēriju numurāciju pēc kārtas, bet par to, kā atbilstoši investīcijas MK noteikumiem un attiecīgi atlases nolikumam secīgi tiek vērtēti projekta kritēriji. Kā jau kolēģi no Labklājības ministrijas stāstīja, tad ir tādi kritēriji, kas tiek vērtēti sākotnē un kuros ir jāsasniedz minimālais punktu skaits. Un tikai situācija, ja viņos tiek sasniegts minimālais punktu skaits, tiek turpināta tālākā projekta vērtēšana. Un šajā gadījumā šeit ir tādi trīs kritēriji. Kritērijas 3.4, 3.5 un 3.7. Bet pirms mēs ķeramies klāt pie šiem trīs kritērijiem, es gribētu vērst uzmanību uz tādu momentu, kad ir vēl tāds atbilstības kritērijs 2.15 par pakalpojumu sniegšanas adresi. Lūgums ļoti izvērtēt, uzsākot projektu gatavošanu, izvērtēt to, kādās adresēs plānot celt šīs jaunās ēkas, jo ir kritērijs 2.15, kas nosaka to, ka projekta pakalpojumu sniegšanas adresi nedrīkst būt ilgstošās sociālas aprūpas institūcijas teritorija un robežoties ar to. Respektīvi, jau sākotnēji gatavot projektu, jābūt izvērtētam šim momentam, un jāsaprot, ka ar šīm adresēm viss ir kārtībā, jo visi daļēji ļoti liels kvalitātes kritēriju apjoms tieši ir vērst uz šīs adreses izvērtējumu. Un
Šī kritērija 2.15 piemērošanas metodika nosaka to, ka šis kritērijs, respektīvi, ka šī adrese, kas sākotnē tiek parādīta projektā, nevar ietvert, ka viņa nevar tikt mainīta, respektīvi adrese, adreses, kurās jūs norādat sākotnē projektā, kā jauno ēku būvniecības adreses, tās ir tās adreses, par kuras tiek izvērtātas un kuras netiek mainītas projekta precizējumu laikā. Tad, respektīvi, atgriežoties atpakaļ pie kvalitātes kritērijiem, tad ir 3, 4, 3, 5 un 3, 7 kvalitātes kritērijas, kurš obligāti nosaka to, ka jāsaņem minimālie punktu skaiti, un kopā pa visiem šiem kritērijiem jāsaņem 5 punkti. Un tad labklājības ministrijas kolēģi jau ir tā kā stāstījuši pēc būtības par šiem kritērijiem. Es tā kā pievērsīšu un vērsīšu jūs uzmanību vēl atkārtoti. Tātad 3, 4 kritērijas, kurā jāsasniedz minimālais punktu skaits 1, tur ir arī maksimālais punktu skaits, bet šeit ir tas minimums, ar kuru tad, kas jānodrošina, lai varētu veiksmīgi virzīties tālāk. Ir plānotā mērķa grupas koncentrācija vienā pakalpojuma sniegšanas teritorijā adresē. Šeit iet runa par to, cik ēkas ar cik klientiem katrā jūs nodrošinat kādā no adresēm. Un ja jūs atceraties, tad būtībā ir tā, ka izņēmot Rīgu, pārējām pašvaldībām ir tas maksimālais ēku skaits 3 mājas, un kurā katrā līdz 16 klientiem. Ja tādā veidā tiek plānota projektā ēku būvniecība, tad šajā gadījumā projekts saņem 1 punktu, un tas minimālais punktu skaits ir nodrošināts. Tālāk ir 3-5 kritērijas sociālo pakalpojumu sniegšanas teritorijas adrese, pieejamība ar sabiedrisko transportu. Šeit man kolēģi arī no Labklājības ministrijas jau par šo kritēriju stāstīja, respektīvi šajā kritērijā arī ir svarīgi saņemt minimālo punktu skaitu, šajā gadījumā tas ir 1 punkts, lai varētu atbilstoši virzīties tālāk ar projektu. Un pēdējais, trešais kritērijs – projekta iesniedzēja gatavību projekta darbību īstenošanai. Šeit arī tiek runāts par katru no adresēm, kas tiek plānota projektā. Un šeit ir summējošais kritērijs. Respektīvi, 3-7 kritērijam ir vēl 7 apakškritēriju, un par katru no šiem apakškritērijiem ir iespējams saņemt punktu, un tie punkti tiek sasumēti. Bet būtiskākais, ka šajā kritērijā nepieciešams saņemt minimālos 3 punktus. Respektīvi, pašvaldības teritorijas plānojums paredz pakalpojumu sniegšanai plānotās apbūves pieejamību attiecīgajā teritorijā, var saņemt uzreiz 3 punktus, un tā kā minimālais punktu skaits jau ir nodrošināts, un attiecīgi pārējie tikai summē un uzlabo punktu skaitu apjomu. Tad ir plānotai pakalpojumu sniegšanas vietai pieguļošajā teritorijā ir izbūvēta sadalna elektrības pieslēgumu veikšanai, centralizētā ūdensvada pieslēgšanas iespējas, centralizētā kanalizācijas pieslēgšanas iespējas, uzsākta iepirkuma procedūra vai noslēgts līgums projekta piesaistēt zemes gabalam, uzsākt iepirkuma procedūru vai noslēgts līgums projektā plānoto būvdarbu veikšanai. Respektīvi, tad šajā gadījumā par katru no šiem momentiem ir iespējams saņemt punktu un tādā veidā saņemt minimālos punktus. Par minimālie punkti ir tikai šajos trijos kritērijos, pārējos kritērijos nav minimālo punktu skaits, viņi tikai papildina un uzlabo jūsu kopējo piešķirto punktu skaitu. Respektīvi, tad, ja mēs komisija izvērtē šos trīs kritērijus un gūst pārliecību par to, kad ir kopā saņemt katrā no projektiem ir saņemts minimālais punktu skaits un kopā viņš sasniedz kā minimums 5 punktus, tad tiek turpināt vērtēt pārējos kvalitātes kritērijus. Šeit ir svarīga piezīme, ja projektam veicās tik labi, ka katrā no kvalitātes kritērijiem viņš saņem maksimālo punktu skaitu, tad kopumā projekta iesnieguma vērtēšanas laikā kvalitātes kritērijus var saņemt vesels 48 punktus. Un tad attiecīgi piedalīties randžēšanā ar tik lielu punktu skaitu. Tālāk es gribētu nedaudz pievērst uzmanību
Tālāk pārējiem kvalitātes kritērijiem. Tātad kopā ir 9 kvalitātes kritēriji, 3, kuros ir jāsasniedz minimālais punktu skaits obligāti, lai projekts tiktu vērtēts tālāk. Savukārt ir vēl 6 kvalitātes kritēriji, kuros minimālais punktu skaits nav tāds kā noraidošs, respektīvi te var saņemt arī nulles punktu un virzīties tālāk ar savu projektu. Un tad ir kritērija 3.1 un 3.2. Šo informāciju projekta iesniedzējiem projektā nav pašiem jānorāda. Šo informāciju vērtēšanas komisija, un šī informācija ir par iedzīvotāju virsdarbspējas vecuma skaita pašvaldības teritorija un īpatsvars pašvaldības teritorija. Respektīvi šeit šo informāciju vērtēšanas komisija skatīsies no centrālās statistikas pārvaldes datiem par 2022. gadu. Tālāk ir 3.3 kritērijas. Pašvaldība arī pieprasījums pēc ģimeniskai videi pietuvinātiem ilgstošās aprūpes pakalpojumu pensijas vecuma personām. Šajā gadījumā šeit pašvaldības sniedz izvērtējumu un norāda apsvērumus. Ir 3.6 kritērijas. Veidojumā sociālā pakalpojuma sniegšanas vieta plānota integrētā vidē, ņemot vērā pašvaldības esošo vispārīgo pakalpojumu, ārstniecības iestādes, kultūras iestādes un citu pieejamību. Šeit tad tā kā arī jāsaprot, kāda ir pieejamība no adreses, kurā plānots celt ēku līdz šādiem pakalpojumu saņemšanai. Par to arī vairāk ir stāstījis kolēģi no Labklājības ministrijas. Tālāk ir pašvaldības ieguldījums deinstitucionalizācijas īstenošanā un vienmērīgo sociālo pakalpojumu tīkla attīstībā. Šajā gadījumā pašvaldības sniedz informāciju par pašvaldības teritorijā ir sociāla pakalpojuma sniedzēji, kuri nodrošina sabiedrībā balstītos sociālos pakalpojumus pensijas vecuma personām un personām ar funkcionāliem traucējumiem. Plus šeit tiek arī skatīts pašvaldība īstenojas ERF projektu deinstitucionalizācijas atbalstam 14-20 periodā un kā ir veicies šajā periodā, vai ir projekti pabeigti sākotnēji plānā vai lielākā apjoma. Šeit arī gribētu pievērst uzmanību, tad, kad skatīsieties kritēriju piemērošanas metodiku, jūs redzēsiet, ka atbilst šim kritērijam attiecībā uz šo deinstitucionalizācijas 14-20 projektu, ir jāskatās arī pēc pašvaldību reformas, respektīvi ir jāsaprot, ka arī kāda ir situācija kopā par visiem projektiem, kas apvienojoties pašvaldībām, ir nonākuši pašvaldības teritorijā. Un tālāk ir noslēdzošais 3.9 kvalitātes kritērijas par finansējumu saņēmēm projekta īstenošanas un finanšu kapacitāti, respektīvi šeit ir jāsniedz papildus dokumenti un apliecinājumi, lai nodrošinātu jūsu mērķu sasniegšanu. Un šajā gadījumā, tad, kad mēs nonākam tik tālu, ka mēs esam izvērtējuši visus kvalitātes kritērijus, notiek projekta iesnieguma ranžēšana atbilstoši iegūto punktu skaitam, respektīvi projekti tiek sarindoti dilstošā secībā atbilstoši iegūtiem punktiem kvalitātes kritērijos. Un to ranžēšanas secību nosaka gan investīcijas MK noteikumi, gan atlases nolikums. Var veidoties situācija, kad, piemēram, kā es jau iepriekš minēju, vislielākais punktu skaits ir 48 punkti, ko var saņemt viens projekts, ja viņam veicās ļoti labi kvalitātes kritēriju vērtēšanam. Un tā dilstošā secība secīgi arī izskatās tā, ka no lielākā punktu skaita uz mazāko punktu skaitu tiek sarindoti sākotnēji projekta iesniegumi. Bet var veidoties situācija, kad kāds no projekta iesnieguma, vairāki projekta iesniegumi ir saņēmuši vienādu punktu skaitu, bet skaidri ir zināms, ka piemēram visiem projekta iesniegumiem diemžēl finansējums nav pietiekams. Un tādā šajā gadījumā notiek papildus ranžēšana un tiek ņemta vērā iegūto punktu skaits konkrētajos kritērijos.
attiecīgi, ja ir vienāds kvalitātes kritērija 3.9 vērtējums, ņem vērā kvalitātes kritērija 3.8. Attiecīgi, ja 3.8 ir vienāds vērtējums, tad ņem vērā kritēriju 3.4 un tad 3.5 un 3.6. Respektīvi, tie projekti iesniegumi, kuri konkursē nu jau savā starpā, jo viņi ir ieguvuši vienādu punktu skaitu, bet finansējums nav pietiekams viņiem visiem. Savā starpā vēl konkurē un tiek ranžēti papildus šajos te kritērijos. Un attiecīgi, ja ir kādam no šiem projektiem priekšrocība, tad ir skaidrs saprotams, kuram ir pietiekams finansējums. Bet MK noteikumi nosaka arī to, ka var gadīties, ka piemēram, nu pilnīgi vienāda situācija arī šādā gadījumā, kad ir notikusi papildus ranžēšana. Un šajā situācijā, ja pēc projekta iesnieguma sarindošanas ir tomēr vienāds punkts arī augstāk minētajos kritērijos, priekšroka tiek dota tam projekta iesnieguma, kas vadības informācijas sistēmā KPVS iesniegts ātrāk. Respektīvi, ja piemēram, trīs projekti konkurē savā starpā, un viņiem ir vienāds punktu skaits, veicot papildus ranžēšanu, viņiem arī ir vienāds punktu skaits, bet no trīs projektiem tikai diviem ir pietiekams finansējums, tad tas trešais, kuram finansējums nebūs pieejams, tiek noteikts tādā veidā, paskatoties, kādā secībā viņi ir iesnieguši projekta iesniegumus. Un attiecīgi šajā gadījumā, kad projekti ir sarindoti un ir skaidri saprotams, kuriem projekta iesniegumiem ir pietiekams finansējums, tad tiem, kuriem ir finansējums pietiekams, tiek skatīti tālāk atbilstības kritēriji. Un atbilstības kritēriji ir veseli 25. Nav maz, bet viņi atšķirībā no kvalitātes kritērijiem vairs nav tik sarežģīti un tik nodalīti. Viņi vairāk sniedz ieskatu par nepieciešamo informāciju, kas jānorāda projekta iesniegumā. Kā sākotnē es vēlētos pastāstīt par atbilstības kritēriju, kurā tiek vērtēta vidu nodokļu parādi un vērsti jūsu uzmanību. Tātad šis kritērijs ir precizējums, viņš tiek skatīts uz projekta iesnieguma iesniegšanas brīdi un uz precizēto projekta iesnieguma iesniegšanas brīdi. Un šeit ir, ja gribu vērst uzmanību, ka nodokļu parādi tiek vērtēti arī tādā momentā, ja jums ir precizējumi, bet precizējumos nebija noteikts nosacījums nomaksāt nodokļu parādus, tas nozīmē to, ka šis kritērijs tiek skatīts neatkarībā no tā, vai kritērija bija izvirzīti nosacījumi vai nebija izvirzīti nosacījumi, nodokļu parādus skatās atkārtot arī tad, ja vērtē precizēto projektu iesniegumu. Un tālāk par pārējiem. Tātad, kā es minēju, ir veseli 25 atbilstības kritēriji, un te viņi visi ir precizējami, respektīvi, ja informācija nebūs pietiekama, mēs varam izvirzīt nosacījumu, sniegt papildus informāciju un precizēt projektu iesniegumu, protams, nemainot projektu iesniegumu pēc būtības. Un tad es varbūt ātri pieskaršos pie šiem projekta atbilstības kritērijiem. Projekta, tātad 2-3 projekta iesnieguma mērķis atbilstam kā noteikumiem, plānotās darbības atbilstam kā noteikumiem, finansējums atbilstam kā noteikumu noteiktam āku skaitam, finansējuma avoti atbilstam kā noteikumu, plānotās izmaksas atbilst noteikumos noteiktajām attiecināmajām izmaksām, paredzētājiem kā noteikumu 7.2 apakšpunktā noteiktā mērķrādītāja sasniegšana, MK noteikums noteiktajā termiņā, un tā vērtība ir precīzi noteikta. Projekta iesnieguma aprakstīta projekta iztenošanas kapacitāte, tai skaitā norādīts projekta administrēšanas un iztenošanas nepieciešamais personāls, un sniegta tā aprakst norādīta projekta iesniedzēja finansēšanas kapacitāte, kā arī sniegts projekta iztenošanas risks, vērtējums un noteikti pret pasākumu to mazināšanai, projekta iesniedzējs atbilstam kā noteikumus noteiktajiem termiņiem 5 gadus pēc noslēguma maksājuma veikšanas apņemās nodrošināt pakalpojumu sniegšanu mērķi grupas personām, projekta iztenošanas termiņš atbilstam kā noteikumus noteiktajiem projekta iztenošanas termiņam. Projekta iesniegumi paredzētas darbības, kas veicina principu nenodarīt būtisku kaitējumu ievērošanu.
projekta iesniegumi ir norādīts, kā veidojamā sociāla pakalpojuma sniegšanas vieta plānota atbilstoši ģimeniskai videi pietuvināta pakalpojuma principiem. Mēs esam nonākuši pie 2.13 atbilstības kritērija. Tālāk ir 2.14 ir norādīts, ka katra ēka tiks aprīkota vismaz MK noteikumus noteikto minimālo aprīkojumu. Šeit mēs nonākam pie kritērija 2.15, kurā tiek skatīts tas, ka vai projekta norādīta pakalpojuma sniegšanas adrese nav plānota ilgstošas sociālās aprūpes institūcijas teritorijai un nerobežojas ar to. Šeit man ir liels lūgums noteikti izvērtēt, vai nav šis risks par robežošanos, un ja ir kaut kādas šaubas un nepieciešama konsultācija, noteikti vērsties pie mums vai vērsties pie kolēģiem no Labklājības ministrijas un izrunāt šo momentu. 2.16 kritērijas projekta iesniegumā ir norādīts, ka veidojamā sociāla pakalpojuma sniegšanas vietā plānots nodrošināt mājokli, ēdināšanas, drošību, sociālo aprūpi un rehabilitāciju, medikamentu lietošanas uzraudzību, kopības sajūtu radīšanu, bet ģimenes ārsta vizītes un citi speciāls ārpus pakalpojuma sniegšanas vietas ārpakalpojumā. 2.17 kritērijas ir norādīts, ka veidojamā sociāla pakalpojuma sniegšanas vietā tiks nodrošināta klientu dienas ritma pielāgošana ģimenes dzīvei. Projekta iesniegumi ir norādīts plānotas prognozes par pakalpojuma sniegšanai nepieciešamo cilvēku resursu nodrošināšanu. Projekta iesniegumi norādīts plāns, kā plānot pakalpojumu sniegšanā iesaistītajiem speciālisti tiks nodrošinātas zināšanas par ģimeniskai videi pietuvināto pakalpojumu sniegšanas principiem. 2.20 projekta iesnieguma plānotais apkārtējās teritorijas iekārtojums paredz iespējas klientu to aktīvai brīvā laika pavadīšanai ārpus telpām. 2.21 atbilstības kritērijas projekta iesnieguma paredzēto digitālo risinājumu nodrošināšanu pakalpojumu sniegšanā. Projekta iesnieguma plānotas darbības vidas piekrastamības nodrošināšanai. 2.24 projekta iesnieguma norādīts, kā tiks nodrošināta pakalpojumu kvalitātes un klientu dzīves kvalitātes uzraudzība. 2.25 noslēdzošais atbilstības kritērijas projekta iesniegumā ir norādīts, ka finansējuma saņēmēja ir nekustamā īpašumā, kurā tiks veikti ieguldījumi īpašuma tiesības vai lietošanas tiesības uz termiņu, kas nav īsāks par 5 gadiem no projekta veiktā noslēguma maksājuma datuma. Respektīvi, ar šo atbilstības kritēriju izklāstu, es gribētu vērst uzmanību uz to, ka šo kritēriju pietiekami daudz, lūgums pievērst uzmanību tam, kāda informācija jānorāda projektā saturiski. Šo visu informāciju var atrast tai skaitā arī veidlapas aizpildīšanas metodikā. Katrā no sadaļām mēs esam mēģinājuši norādīt, kāda informācija būtu vēlams norādīt, un iepazīstoties gan ar kritēriju piemērošanu skaidrojumam, gan ar veidlapas aizpildīšanas metodiku var gūt pārliecību un var gūt izpratni par to, kāda informācija tiks vērtēta un kāda informācija ir jānorāda projekta. Kritēriju pietiekami daudz, līdz ar to, tā kā ir vērts kārtīgi iepazīties, lai lai netiek palaista nepieciešamā informācija garām. Un tālāk mēs tā kā secīgi tā kā rezumējot, tad tiek vērtēti nepretizējumie kritēriji, tiek vērtēti kvalitātes kritēriji, ir trīs kvalitātes kritēriji, kuros jāsasniedz minimālais punktu skaits, lai projektu vērtē tālāk. Kopā ir 9 kvalitātes kritēriji, kuros jūs varat iegūt punktus, un jo labāk projekts ir sagatavots, jo vairāk punktu jūs ieguvuši, jo lielākas iespējas šajā atklātajā atlasē saņemt finansējumu. Un attiecīgi ir 25 atbilstības kritēriji, kuri ir saturiski jānoformē, kuros ir jānorāda nepieciešamā informācija, jānorāda izvērtējums. Un atgriežamies tā kā pie laika rāmja, pie laika grafika, kādā secībā notiek darbības un kādu secīgi, kādu procesu, kādu laiku aizņem. Kā es jau stāstīju vairāk kārt, līdz 15. novembrim 2023.59 jāiesniedz projekta iesniegums KP visā.
Tad mēneša laikā notiek šo projektu iesniegumu izvērtēšana, šajā laika posmā vērtēšanas komisija dara savu darbu, un mēneša laikā, indikatīvi 15. decembrī, izdot lēmumus, aģentūra izdot lēmumus par projektu iesniegumu apstiprināšanu, apstiprināšanu ar nosacījumu vai par noraidīšanu. Ja ir izdots lēmums par projektu iesniegumu apstiprināšanu, tad sākot no nākamās darba dienas, indikatīvi no 15. 18. decembra, var uzsākt līguma vai vienošanās slēgšanas procesu. Attiecīgi, ja tomēr šajā 15. decembrī izdots lēmums par nosacījumiem, tad nu, kaut kur tiek dots mēnesis, lai sakārtotu šos nosacījumus, lai veiktu precizējumus. Un tad attiecīgi ap 18. janvāri ir jāiesniedz precizētais projekta iesniegums, kurš atkal tiek skatīts vienu mēnešu laikā, līdz sanāk šajā gadījumā indikatīvi 18. februāris. Un tad attiecīgi pēc 18. februāra līguma slēgšanas, ja tur viss ir kārtībā, ja nosacījumi ir izpildīti un tiek izdots atzinums par nosacījumu izpildi, tad sākot no 19. februāra var sākt līguma vai vienošanās slēgšanas procesu. Tas ir īsumā par to, par vērtēšanas posmu. Pats būtiskākais, es gribēju vērst jūsu uzmanību uz to, kādā secīgumā, kādā veidā notiek vērtēšana, uz ko jums jāpievērš uzmanību, jāpievērš uzmanību kvalitātes kritērijiem, jāsaprot, kādi dokumenti ir jāpievieno, lai šai atklātajā atlasē projekts virzītos tālāk. Un attiecīgi, uz noslēgumu ir dažas lietas, par kurām es gribētu vērst jūsu uzmanību. Tas nav vienīgās svarīgās lietas, bet tas ir tādas svarīgas lietas, kas manā ieskatā vēl atkārtoti jāatgādina, jo kolēģi arī par to ir stāstījuši. Tātad darbību īstenošanai izmanto investīcijas pirmās kārtas ietvaros izveidotu tipu veidu būvprojektu. Projekta pakalpojums sniegšanas adrese vai visas adreses, ja viņas ir vairākas, nedrīkst būt ilgstošas sociālas aprūpes institūcijas teritorijā vai robežoties ar to. Par šo momentu lūgums pievērst lielu uzmanību par adresēm, kuras jūs izvēlēties. Pamatojoties zemkā noteikumu 13. punktu PVN izmaksas un izmaksas investīcijas projekta atbalstam darbību īstenošanai, ja tas pārsniedz investīcijas projektam pieejamu atvesļošanas fonda finansējumu un valsts budžeta finansējumu, sacino finansējumu saņēmē līdzekļiem. Projekti iesniedzēji sagatavo un iesniedz vadības informācijas sistēmā dienu investīcijas otrās kārtas projekta iesniegumu, ievērojot, ka no vienas pašvaldības teritorijas tiek iesniegts ne vairāk kā viens projekta iesniegums. No manas puses tas ir viss. Paldies par uzmanību, lai mums izdodas visiem veiksmīgi un kvalitatīvi projekti. Un savukārt, lai arī veiksmīga vērtēšana arī turpmāk. Paldies! Paldies, Karīne, par izvērsto skaidrojumu un stāstījumu. Tad redzot čata sadaļā ir uzradies viens jautājums, un vairāk gribētu saprast, ko mēs domājam ar terminiem uzsākt iepirkuma procedūra, kritērija 3.7.6 ietvaros. Tad uzsākt iepirkuma procedūra. Nu, manā ieskatā, ka tas ir, kad mēs varam gūt pārliecību, ka uzsākt iepirkuma procedūru, ja viņa iepirkums ir izsludināts. Un mēs varam viņu ieraudzīt tīmekļu vietnēs, ka viņš ir izsludināts, un gūt pārliecību, ka tas ir noticis. Un vēl svarīgi gribētu vērst uzmanību, ka visi kvalitātes kritēriji tiek vērtēti uz projekta iesniegumu iesniegšanas brīdi, respektīvi tam iepirkuma procedūrai jābūt izsludinātai, ieskaitot 15. novembri, jo viņi būs izsludināti vēlāk, tad tas jau būs projekta iesniegšanas brīdis, jau ir, būs noticis, un netiks piešķirti punkti par šo kvalitātes kritēriju. Jā, tad papildināt Karīnu, kas ir tās tīmekļa vietnes. Tas ir noteikti uzraudzības birojs, iepirkuma uzraudzības birojs, kur mēs ieskatāmies un konstatējam to situāciju. Tāpēc, mēģiniet laicīgi saplānot visu, sakārtot tā, lai šī informācija tur parādītos un mēs varētu nofiksēt. Tālāk, nākamais jautājums.
Vai projekta darbībās ir jānorāda projekta vadība, ja tā tiek nodrošināta no pašvaldības iekšējiem resursiem, un tam nav paredzēts projekta finansējums? Jā, paldies par jautājumu. Respektīvi, ja nav plānots finansējums projektā, projekta vadības personālam, tad darbību var neveidot, bet informācija par personālu, kā tiks nodrošināta projekta gaita, projekta īstenošana, ir jānorāda pie administrēšanas kapacitātes. Paldies, Karīna. Čata sadaļā jautājumu nav, tāpēc droši arī varat uzdot jautājumus mutiski, ja nav sanācis vēl rakstiski piefiksēt. Šobrīd prezentācijas un informācijas sniegšanas sadaļa no mūsu puses ir beigusies, un mūsu plānotais laiks bija līdz 12:00, kad mēs esam gatavi atbildēt uz jūsu jautājumiem publiski. Ir viena rociņa, Dac, piedot, ka pārtrauc, ir rociņa. Jā, nu tad lūdzu vārdu Ivetei Umulei, droši jautājiet. Sveiki, man ir vēl policijas jautājums, ko nepasvēju uzrakstīt. Projektā ir sadaļa par saturisko saistību ar citiem iesniegtajiem projektiem, un tur ir norāda, ka jābūt infrastruktūras objektā vai adresē vadlīnijās, vai tomēr visi, kas šobrīd pēc amnestijās teritoriālās reformas, visi mūsu pašvaldības projekti ir jānorāda, kas nu saturiski līdzīgi ir. Vai tomēr tā adrese ir svarīga? Tas ir tāds precizējošais. Šajā gadījumā manā ieskatā ir svarīga tieši adrese, kurā jūs plānojat īstenot šo projektu. Plus šeit ir jānorāda šie projekti 14-20 periodā, kurā deinstitucionalizācijas projekti. Jā, paldies. Nozīmē, ja mums ir jauna vieta, tad mums tikai deinstitucionalizācijas projekti jānorāda. Jo, nu, tā vienkārši būs jauna tīra vieta, kur nekas iepriekš nav bijis. Nu, vienīgi, ja, protams, ja jūs kaut ko, es domāju, ka šis ir diezgan tāds unikāls investīcijas sams, ja, ka kaut ko līdzīgu jūs diez vai darat. Citās adresēs arī pēc būtības, vai jums ir, nu, jums jāsaprot, gan adrese vai arī kaut kas līdzīgs. Nu, ja nekas līdzīgs netiek darīts un tajā adresē nekas netiek attīstīts, tad šajā gadījumā visi šie deinstitucionalizācijas projekti 14-20 periodā, kas ir bijuši. Jā, jā. Skaidrs, paldies, jā. Paldies, Ivetai, kas uzdrošinājās uzdot pirmo jautājumu mutiski. Tāpēc aicinu sakot arī pārējos, izmantot lielisku iespēju, kad ir abi sadarbības iestāžu pārstāvji klātienē un var atbildēt. Pašlaik rociņas neredzu, bet nu, ko es papildinot Karīnu un arī iepriekšējās runātājs no labklābības ministrijas vēlos uzsvērt, ka ņemiet vērā šī ir atklāta atlase. Mums ir jābūt maksimāli gataviem, konkurēt uz finansējumu un tie visi aspekti par niansēm, kā aizpildīt, ko norādīt, nu, varbūt ļoti svarīgi. Tas pats arī pēdējais jautājums par uzsāktu iepirkumu. Tālūk, jā, jautājumu vēl nevienu joprojām neredzu vairāk. Varbūt no savas puses un varbūt mani papildinās arī kolēģis no Labklājības ministrijas arī gribētu uzsvert vēlreiz atkārtot šo te momentu par adresi. Lūgums izvēloties adresi, kurā jūs plānojat sniegt šo pakalpojumu, būvēt šās jaunās ēkas, izvērtēt, kas tur notiek apkārt, vai tomēr tur tuvumā nav kāds cits sociāls, nu, šī pakalpojums niedzēs, lai ar šo adresi visi kārtībā. Un mans aicinājums, ja ir aizdomas, nu, ja jūs redzat skaidri, ka tur kilometru attālumā nekas nenotiek un nav šādu pakalpojumu sniedzēt, tad tas ir labi, bet ja jums tomēr veidojas kaut kāds neliels šaubas un bija mums šāds jautājums arī uzdots, ir no viens pašvaldības kolēģi ir uzdevuši jautājumu un ir atsūtīta tā karte, kur ir iezīmēts, kur šobrīd tiek sniegt pakalpojums, kur ir plānota jauna adrese, nu, un tad tur arī konsultēties bija, nu, skaidrs, ka tur tomēr nebūs īsti atbilstoši. Tad varbūt šobrīd, ja ir šaubas, ja ir kaut kāds aizdomas, runāt ar mums, runāt ar Labklājības ministrijas kolēģiem un saprast, vai tā adrese ir atbilstoša, jo vienkārši kā es atkārtoti gribu vērst jūsu uzmanību,
liela daļa kvalitātes kritērija ir balstīta tieši izvērtējot adresi. Attālums no konkrētās adreses, pieejamība konkrētai adresei un tā tālāk. Jo kritērijs 2.15, kas it kā ir precizējums, tai pašā laikā neparedz adreses maiņu, jo adreses maiņa ir mainīt projektu iesniegumu pēc būtības, un mainīt projektu iesniegumu pēc būtības ar precizējumiem mēs nedrīkstam. Jā, paldies, Karīna. Ļoti svarīgs nianses. Šeit droši vien arī varbūt ilgai kaut kas piebilstams, rezumējot visu, visu šo skaidrojumu un semināru. Jā, noteikti, laikam jau gribu aicināt, ka lai nebūtu kaut kādu pārpratumu, varbūt rast iespēju tiešām pirms tam pakonsultēties ar mums, nu, iezīmēt, teiksim, to atsūtīt, nu, mēs solāmies izskatīt un sniegt arī operatīvu atbildi, jo, nu, tas tad būtu laikam labāk nekā, teiksim, visas lietas notiek, un tad secinām, ka nav tā īstā vieta. Jā, paldies, tā ka droši zvaniet, droši interesējieties, rakstiet Kristīnei, rakstiet man un arī CFLA kolēģiem uz sadarbību. Tātad vēlreiz atgādinu, kad seminārs tiks ievietots, pieejams būs mūsu mājaslapā. Tur arī ļoti plaša informācija skaidrojušajiem materiāli par to, kā efektīvāk sagatavoties. Publicēsim arī biežāk uzdotos jautājumus regulāri. Un laika, diemžēl, šobrīd ir palicis mazāk kā mēnesis, tā kā aktīvi sāciet darbu, neatlieciet noteikti uz pēdējo brīdi. Un par neskaidrībām pārliecinieties, jā, kas nav saprotams, bet nu, pirms tam es ļoti rekomendētu, lai jūs apskatītos to jautājumu atbilžu failiņu, jo dažreiz ir tā, ka kāds jautājums, kas ienāk prātā man kā iesniedzējam, ir jau atbildēts un sniegta interpretācija, tā kā tā. Nu, es domāju, ka ja pagaidām tā kā nav vairs nevienas rociņas, neviena jautājuma četras sadaļā, 20 minūtes gaidīt mums laikam nebūs efektīvi, tad es piedāvāju, ka šobrīd mēs noslēdzam mūsu webināra daļu un vienlaikus esam atvērti, tā kā sagaidīt jautājumus pēc tam. Ja vien vēl kaut kas nav kolēģiem piebilstams, tad pēdējais lūgums no manas puses būtu aizpildīt novērtēšanas anketu, ko kolēģe Elza ir ievietojusi čata sadaļā, kur arī ir viens no veidiem, kā kaut ko pateikt un rekomendēt mums, kā arī uzdot varbūt to savu jautājumu, ko esat noklusējuši un nepajautājuši. Tā kā visiem pasakos par paldies un par dalību un aicinu uzsākt darbu jau pat šobrīd un virzīties uz priekšu. Paldies un uz sadarbību noteikti tālāk. Visu labu! Visu labu!